Pirms mēs vēl sākam, tu par to Štelmanu lasītu šodien to ziņu? Nu, tām ziņām es ir nācies sakot. Klausies, bet tu man var pateikt, bet nu, kas tas ir nu, tajā mūsu sporta vidē? Es atceros pirms gada. Nu, jautājums pirms gada. Nu, sporta federācija padoma. Kaut ko gvelš par to, ka tur ir labākā gadījumā tikai ētikas pārkāpumi. Nu, ja kaut ko policija atklās, bet arī ar tādu skepsi, ja, tad mēs kaut ko darīsim. Labi, es mums nenāju par basketbola federāciju. Ja. Tie, protams, arī brīnumbērni, kuriem apmēram zina iesniegumi, ir vajadzīgi tikai tad viņi rīkosies. Ja. Un tā tālāk. Ja. Šodien ziņa tā tad lieta nodot kriminālvajāšanai prokuratūrā. Un mums ir treneris, kurš neskatoties uz to, ka pirms gada viss bija zināms. Kas es pieņemu un diezgan ar augstu varbūtību, šodien ir tātad, nu, apsūdzības rakstā. Gadu cilvēks mierīgi turpinājis trenēt bērnus, viņam ir licence no valsts akreditētās institūcijas, jāpareizāk sakot, no institūcijas, kur akreditē pašvaldības sporta skolā, viņš ir mierīgi strādājis. Basketbola federācija neredz nekādu problēmu, tikai, kā sacīt, to jautājumu labāk mazāk uzdot. Kas tas? Nu, Nu, acīm redzot, nespēju pieņemt kaut kādu lēmumu, jo, nu, es domāju, normālā kārtā būtu jābūt, nu, vismaz atstādinātam. Nu, jā, vai, tur ir tā lieta, labi, no? Nu, tev nevainīguma prezumpcija vai kaut kas tam līdzīgs, tā ir viena lieta, bet ir no tāda ētikas viedokļa vai nu, ziņojuma viedokļa kā tāda, ka tu esi… Nu, vai risku apdrošināšanas viedokļa. Ka... Nu, tev kaut kāda baža, nu, tu vienkārši apdrošinies caur to, ka tur cilvēks, kamēr nav skaidrība, netiek pie bērniem klāt. Nu, tā, man liekas, ir nulis tolerants, laikam, ja princips, ko mēs uzsveram, nu, tad, manuprāt, šādos gadījumos būtu jābūt. Nu, pirmā ir darbība. Darbība ir ierobežot gan kaut kādas reputācijas riskus, nu, gan parādīt kaut kādus savus vērtības vai savu nostāju. Nu, tās ir divas lietas, man liekas, automātiski, un tad tu var sākt filozofēt par to nevainības prezumpciju vai nu, lēmumu skaidrs, ka cilvēks ir nevainīgs līdz ir pierādīts pretējies. Bet vēlreiz, ļoti skaidra nostāja demonstrēšana, tas ir tas, kas man pietrūkst. Labi, es tie ne, nu, zin kā, es arī Strautmanu lasīju šodien, jā, Twitterī, nu, viņš jau pareizi saka, nu, varbūt tā kā minimums varētu tās institūcijas, kuras tik gudras pirms gada bija neko nedarīt, vismaz varētu sākt ar to, ka varētu, nu, kaut kā, es nezinu, publiski atvainoties par kaut kādu savu kļūdu un kaut kādas, nezinu, tur publiski pafilozofēt par to, ka mums kaut kādu, nezinu, tur mehānismu trūks šādām situācijām, bet nekas pilnīgs klusums. Jā. Tad Latvijas politikas labākajās tradīcijās, jā, pilnīgs klusums, ja. Nu redz, ārvalstīs, nu mēs varam ņemt piemēram Ameriku. Amerikā tas būtu milzīgs reputācijas risks, tas būtu risks zaudēt finansējumu, risks zaudēt, nezinu, biedrībai, nu virkne riskiem. Mums šādi nav, nu un līdz ar to sporta nozarē mēs bieži vien redzam, arī tas pats treneris, ja es nemaldos, bija kaut kāds pārkāpums basketbola laukumā, kas arī, nu ir ētikas pārkāpums, ar to, jā, tur ir krāpšana, viss sākās ar krāpšanas skandālu. Tur arī tas pirmais solis bija mēģināt attaisnot kaut kādas šīs te darbības. Nu, bet kāpēc? Tas manuprāt, nu man kā bērnu, man arī ir bērni, un es gribētu, lai man bērni ir vidē tādā, uz kuru vērtībā mēs var paļauties. Līdz ar to šis, tad, nu, daudz nopietnāks precedents, kas ir tagad, tās pašas došanās, nedošanās uz olimpiskām spēlēm, kur mēs nespējām lēmumu pieņemt jau ilgu laiku un sportisti karājās gaisā. Nu, tā neizlēmība, tas ir kaut kas diametrāli pretējs kā sporta laukumā. Sporta laukumā tev ir fiks jāpieņem lēmums, ja tu nokavē ar lēmumu pieņemšanu, visdrīzāk to es zaudēs. Vai tu esi nokavējis un attiecīgā epizodē zaudēs. Šeit tādās politikas tradīcijās mēģina vilkt, kamēr situācija pati atrisināsies. Un tad, kad situācija atrisinās vienā vai otrā variantā, nu tad cerēt, ka tā reakcija kaut kādā veidā notušēs to skandālu. Nu, kaut gan te es varu piekrist, nu, ka organizācijām būtu ļoti skaidri jāpauž savus viedoklus. Labi, nu ko? Par pozitīvo. Jā, tagad par pozitīvo. Nu ko, sāksim? Sākam. Mums kārtējā podcasta epizode un mans viesis neviens cits kā Kaspars Gorkšs.
Tev to samats gandrīz, nu, nav tik kruti, kā Edgaram Šnepam, kuram tur varēja ievadāt kādas divas minūtes saukt, bet nu arī, jāsaka, kas tik tu neesi bijis. Jā. Šobrīd Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerālsekretārs. Taisnība. Nu, pirmkārt, divos vārdos kā iet? Labi. Es pat vienā varu atbildēt ļoti labi. Saki, bet tas tagadējais tavs darbs, darba devēja konfederācija, nu, tas ir... Tā ir kaut kā tāda baigā iedvesuma, no tāds iedvesums darbs, tur tas, tu, vai drīzāk tāda, nezinu, augstskola, kurā tu, nu, bez tā, ka tu kaut ko neapšaubām izdari, bet arī pilnveidojies, ka, nu, kas ir tas galvenais motīvs? Jo tagad, laikam, gads apmēram kopš to samatā, man toreiz tas bija tāds diezgan liels pārsteigums. Un es pieņem ne tikai man. Nu, es pieļauju, ka daudziem bija pārsteigums. Man savukārt tā bija tā, varētu teikt, loģisks izaugsmas ceļš, no kur tu meklē tās iespējas, kādā veidā tu vari profesionāli attīstīties. Un tas ir, nu žin, spert tos nākamos soļus un visu laiku censties nepārtraukt to savu virzību. Tas laikam tev nāk līdz no sporta, vai man nāk līdz no sporta. Un pavadot kaut kādu brīdi interešu pārstāvībā, kas saistījās tīri ar sporta nozari, tad tu sāc interesēties par citām tēmām, jo tu sāc apzināt, cik plašu jomu loku apņem sports. Tev gribot, negribot nāks iedziļināties kaut vai nu, tās pašas sporta ekonomiskajos jautājumos, plānošanas jautājumos, dažādos citos, kur tev jau noteikti saskara ar citām nozarēm. Tu sāci interesēties, kāpēc viena lieta ir tā un nesavādāk. Un manā skatījumā tā bija tāda iespēja, kur pirmoreiz ieraudzot, man likās diezgan liels pārsteigums pašam, ka es esmu par to ieinteresējies. Bet tad, iedziļinoties, sākot interesēties, arī gatavojoties, jo viennozīmīgi tam bija arī jāpagatavojās. Nu, un tad tagad es esmu nonācis pie tā, ka, protams, ka es katru dienu mācos, un es domāju, ka... jebkurš cilvēks vienalga, vai mēs runājam par tādām klasiskām lietām, nu, būs jāmācās visu mūžu, bet nu, arī par tām praktiskām lietām būs visu mūžu jāmācās, bet man liekas būtiski, lai tas, ko tu dari, lai tev ir interesanti, lai tas ir izaicinoši, un lai tu kaut kā redzi to savu lomu tajā. Un viss šīs te trīs komponentes ir manā šā brīža darbā, un par to es ļoti priecājos. Bet tā migrācija no tās, nu, uz to mirklī sporta spēļu asociācijas izpilddirektoru uz darbdevēja konfederāciju vairāk ir ar ko saistīt? Ar to, ka tev tā kā pa šauru kļuva tajā sporta jomā, vai tu īsti nejuti, ka kaut ko jaudīgu un jēdzīgu var sporta jomā izdarīt pie tā brīdējā sastāva? Nu, nezinu, gan asociācijā, gan politikā. Nē, kopumā tā bija iespēja. Tev jāskatās, dzīvē ir kaut kādas tās iespējas, kuras tu centies grābt. Un sportisti, nu, viena lieta, ko es esmu paņēmis no laukuma, ka tu pieņem lēmumus ātri un centies tad arī tos realizēt. Un tālāk, ka jau lēmums ir pieņemts, tad tikai kas tev priekš tā ir nepieciešams, lai tu sasniegtu attiecīgo mērķi. Un skaidrs, ka dziļāk diskutējot, tu var sākt runāt, vai kādas ir izaugsmas iespējas sporta nozarē, vai tās ir lielākas vienā vai otrā lietā, vai es biju mazliet... nu, liekas garlaikot sporta nozarē, nu, tā es gluži neteiktu. Es domāju, ka arī sporta nozarē bija, kur augt un varēja meklēt ceļus, kā attīstīties, bet tā bija iespēja. Un man es skatījos, es neesmu liels Arnolds Švarcenegera filmu fans, bet es skatījos filmu, kuriem ir tās, nu, trīs izcilas karjeras. Cilvēks ir trīs atsevišķām izcilām karjerām. Un man likās, nu, es visu mūžu esmu sportā, nu, tad es labprāt pamēģinātu kaut kur pamainīt no sporta, aiziet citā virzienā, nu, un iespējams, ka, nu, veidotu to karjeru jau ārpus sporta nozares. Kaut gan arī man šā brīža nodarbošanās jau lielā mērā ietver daudz sadaļas, kas ir arī sportā. Bet šobrīd tu, nu, teiksim tā, nu labi, viens ir, kur tev tiešos darba pienākumos kaut kas iekrīt, nu, kaut kas, kas saistās vai var pozitīvi ietekmēt sporta jomu, bet nu, tā padziļināt, tu seko līdz visām tām sporta pārvaldības reformām un pārmaiņām, kur šobrīd, nu, principā ir kaut kādā vismaz tādā publiskā dienas kārtībā?
Es jau domā par tām sporta pārvaldības lietām tikpat intensīvi, kā to es darīju. Nē, tikpat intensīvi noteikti, ka nē. Es sakoju virsraksti un, protams, ka man ir daudz kolēģi vai draugi, kas ir saglabājušies no sporta nozars. Tā kā man ik pa laikam līdz manim atnāk kāda informācija. Esmu papētījis tās pārmaiņas, kas notiek, un daļēji es vēl biju iesaistīts sporta nozarē tajā brīdī, kad tās pārmaiņas sākās. Tās pārmaiņas nav nekas jauns, viņas ik pa laikam ir uzplaikstnījušas un samazinājušas intensitāti. Tā kā, nu, es varbūt nevarētu izteikties par tādām ļoti niansētām detaļām, kas šobrīd tiek mainīt sportā, bet cenšos sekot līdz aktualitātam. Nu, bet, teiksim tā, atmetot tur visu nianses, bet paliekot pie tādiem lieliem virsrakstiem, tu, LOK un Sporta federācija padomes apvienošanu atbalsti? Nu, man liekas, jebkuras izmaiņas ir jāsaprot, kas būs labāk. Tātad, kāds ir iegūms no attiecīgās reformas? Jo apvienot divas organizācijas vienā vai otrā veidā, nav, tas, manuprāt, nav pašmērķis. Pašmērķim būtu jābūt vai nu tev ir pieejamāks lielāks finanšu apjoms, ko tu vari izmantot jēdzīgāk, ka tev ir labāka pārvaldība, respektīvi, tu daudz efektīvāk vari darīt to, kas būtu jādara sporta organizācijām. Tā kā es no tādas apvienoties vai neapvienoties, nu, tur tāda viena nav. Ja tu man prasītu, ja tu nosauktu, kurš vadīs šo te organizāciju, kāda būs tas cilvēku kopums, kur centīsies ieviest vienu vai otru politiku, tad es tev atbildētu jā vai nē. Šāds reformu plāns apvienot šīs te organizācijas bija, ja nemaldos, arī pāris gadus atpakaļ. Nu, es iepriekšējā ministra. Jā. Tajā laikā man viņš likās loģisks, jo ir kaut kāda daļa funkciju pārklāšanos, un, manuprāt, tāda centralizēta pārvaldība spētu daudz precīzāk nodefinēt, ko tad mēs sagaidām no sporta nozars. Bet te ir jāskatās, un to rādīs pats šis te rezultāts vai kaut kādas konsolidācijas rezultātā mēs pazaudēs sports vairākas balses, kur šobrīd ir pārstāvēta. Tāpat bija komandas sporta spēļu asociācija, kas bija, manuprāt, ļoti iedzīgs veids, kā pastiprināt, pastāvēt par komandas sporta spēlēm, nu, LSFP. Nē, LSFP, jā, tās abriatūras mazliet jau sajukušas. Bet tas būtiskākais ir, kas ar tām pārmaiņām tiks panākts. Nu, un jau uz tādu intuīciju vai čuju, kas tavuprāt tiks panākts? Jo, nu, mērķi tā kā nodefinēta, apvienošana tā kā būs. Nu, tā es mums saku. Mērķis nevar īsti būt apvienošana. Nu, pat apvienošana, nu, tā ir tāda viena tāda struktūrāla pārmaiņa. Bet kas būs? Būs vairāk naudas? Mazāk naudas dalītāji, kā mēs dzirdam. Līdz ar to šķietami mazāka birokrātija. Nu, es šeit neesmu advokāts reformā, es vienkārši saku tad to, ko es dzirdu publiskajā telpā. Es domāju, ka tam būtu ļoti skaidri jābūt nodefinētam, kas ir tas mazāk dalītāji, kādā veidā nav normāla situācija, kā ir pagājis nu, jau vairāk mēnešu un, piemēram, federācijas nav tikušas pie finansējuma, jo viņas gaida, kas notiks reformas rezultātā. Nav skaidrs, kādā veidā šie te jauninājumi tik ieviest. Nav skaidrs arī, kādas būs funkcijas jaunajai organizācijai un cik viņi veiksmīgi šīs te funkcijas spēs realizēt. Tā kā, nu, manuprāt, jebkurām pārmaiņām vai reformai ir jābūt ļoti labi sagatavotām, lai visām iesaistītām pusēm būtu ļoti skaidrs, ko viņas sagaida. Kādā veidā federācijas var rēķināties ar savu pastāvēšanu, nu, ņemot vairāk, ka mums federācija finansējums, varbūt izņemot pāris lielajām federācijām, lielāko daļu nāk no valsts, tad nu, tur būtu jābūt skaidram, kādā veidā tad šis te valsts finansējums tiek sadalīts un kāds uzdevums tad tiek dots pašām federācijām. Nu, šobrīd tādas atbildes es vismaz no publiskās telpas neredzu, bet var jau būt, ka es kaut ko es palaidu garām. Bet saki,
olimpiskā komiteja, tavuprāt, uz doto mirkli? Nu, vēsturiski, cik es sev atceros, gan sportā kaut ko darot, gan vispār tur puspieaugušā vecumā, nu, olimpiskā komiteja vienmēr bijusi Latvijā, nu, tāda, nu, tiešām vadošā, intelektuāli, piedāvājot kaut kāds risinājums, nu, tur atcelamies Vrubļevska vai tur Baltiņa laiku, jā, organizācija, kas principā, nu, labi, kāda kļūda, bet, nu, visi tās labās lietas neapšaubām nākuši ir, nu, vienmēr no olimpiskās komitejas kā organizācijas. Šobrīd, tevprāt, olimpiskā komiteja, nu, ir sporta jomas tāds atslēgas spēlētājs intelektuālā, faktiskā ziņā? Vai tas ir, es nezinu, kaut kādā ziņā neatgriezeniski zaudēts? Nu, tā prestiža ziņā noteikti, ka ir. Nu, tā olimpiskā kustība, lai kā mēs ar tevi varbūt dažreiz skeptiski izsakamies par to olimpisko kustību kā tādu, bet olimpiskā kustība gan pasaulē, gan Latvijā vēl ar vien kaut ko nozīmē. Līdz ar to tas vārds kā tāds noteikti pastāv. Vai olimpiskā komiteja pietiekami aktīvi vai sporta organizācijas kopumā pietiekami aktīvi spēj konsolidēt, iestāties par sporta nozares interesēm, manuprāt, īsti nē. Vismaz no tāda, no malas skatītāja man līdz galam nav. Es saprotu par labas pārvaldības principiem, es saprotu par centralizāciju vai konsolidāciju, bet kas būs tas gala produkts? Es jau gribu redzēt to gala produktu, vai tam būs absolūti skaidra stratēģija, kādā veidā mēs gribam sasniegt rezultātus profesionālā sportā, kādā veidā mēs gribam attīstīt varbūt kaut kādas nišas sporta veidus, par kuriem mēs pretējā gadījumā diskutējam tikai pozitīvu, negatīvu un dažādu publiskajā telpā, kādā veidā mēs gal galā veicināsim cilvēku fizisko aktivitāti, tās lietas, ko es vēlos. Jo kamēr notiek dažādu veidu konsolidācijas, mums atkal sporta politikas plānošanas dokuments, kas ir sporta pamatnostādnes, viņas, nu, tā arī stāv un, nu, es šaubos, ka viņas tā regulāri tiek pārskatītas, ko tad mēs esam vēlējušies izdarīt šo te gadu laikā līdz 27. Gadam un kaut kas no tā tiek darīts, izņemot to, ka būs mazāk naudas dalītāji. Es gribētu runāt par to, ka ir vairāk naudas, ka nauda ļoti skaidri tiek paredzēta, vai tas ir, nezinu, izlašu atbalsts, lai mūsu izlases lutinātu mūsu ar milzu panākumiem, tas pats bērnu sports, tas pats brīvā laika sports, nu, tāds skaidri iezīme man nav. Es tev bišķiņ patestēšu kaut kādiem tādiem kontroli jautājumiem, tu tomēr mums jau es daļēju jau tādā puspulciskā žanrā, jā, darbdevēja konfederācija, visi tie tās trīspusējās sadarbības padomas, visi, jā, nu, tomēr jāsaprot vēlētājiem, jā, skatītājiem, jāsaprot, jā, netieši, jā. Jāsaprot, ko Kaspars Gorgšs domā par tādām fundamentālām vērtībām. Ja? Tad pirmais. Vīns vai marihuāna? Nu, vīns. Bet tu esi par legalizāciju vai ne? Politiski, teiksim. Politiski. Nu, tas tāds, jā, nu, redz, kā politiķis tev jāsāk tagad doma apkārt un plaši runāt, bet nē, nu, marihuānas un vīnu noteikti es izvēlētos to, kas ir jau legāls, vīns. Par marihuānas legalizāciju es tā neesmu aizdomājies. Es varu teikt godīgi, ka nu, man es drīzāk nē nekā jā. Labi, saki... Tomēr Latvijas futbola federācija vai Latvijas darbdevēja konfederācija? Ja viena, nav nekāda izvēle laba. Tas tā kā zina klubā, vat ar vienu jāparakst līgums, nevar ar abiem. Latvijas darbdevēja konfederācija. Nu, patriots, pareizi, kurā komandā spēlē? Tieši tā. Jā, par tiem arī jābūt. Nē, tas Latvijas darbdevēja konfederācija ir tas dzīves posms, kurā es atrodos šobrīd, un es to... Nu, to, ar to man noteikti saistās tādu tuvākā un vidustermiņa nākotne. Labi, nedaudz pa futbolu vēl. Rīga FC vai RFS? Valmieris, taču esmu vienā trešdaļā. Jā, nu tev nepiedāvā līgumu Valmieri. Es kādreiz spēlēju Rīga FC, tā kā nu, no katras savas bijušās komandas jau maz daļiņu tu paņem līdzi.
Labi, Indriksons vai Ļašenko? Kas man ar viņiem jādara? Nu, jānovērtē. Tev ir tā priekšrocība, ja tu vari pastāvēt. Tas var izvēlēties. Es domāju, ka ļoti līdzīgi, no daudziem aspektiem ļoti līdzīgi, tā kā grūti izvēlēties. Tā būs vēl viens 2004. Gads? Iespējams. Es to arī Latvijas futbolu novēlu. Labi, labi. Hei, vai zināji, ka Viršu veikals tagad pašā Rīgas centrā? Ejam iekšā! Kā vienmēr, jūties kā mājās. Kafija pati labākā Viršos. Kas dara, tas izdara. Viršos vienmēr ļoti garšīgs ēdiens un vienmēr draudzīgi piedāvājumi visiem. Uzņemiet savu enerģijas lādiņu tepat Viršos, lai jums pietiek jaudas gan atpūtai, gan treniņiem. Tev personiski Jānis Buks kā Loka prezidents nu, tā kā attaisnojas cerības, vilšanās. Man personiski viņš ir pazudis. Patīk, nepatīk Žoržs Tikmers. Nu, bija Olimpiskās komitejas prezidents, kas bija publiskajā telpā redzams, pamanāms, ar viedokli, pozīciju. Jānis Buks pēdējo reizi, nu, priekš manis ir redzēts, nu, es šeit runāju par publisko pozīciju, nevis kādā sporta pasākumā, ievēlēšanas dienā Olimpiskās komitejas prezidenta amatā, kur, nu, kā sacīt, brīnišķīgi pateicības vārdi balsotājiem, pārliecinoši starp citu uzvaru. Es teiktu, pat pārsteidzoši, pārliecinoši. Likās, ka varbūt, kā sacīt, vecie buki saņemsies un kaut ko patraucies, bet nē, kopš tās dienas, un nu jau labi, gads nav, bet nu ar nav maz. Nu, es vispār neesmu pamanījis. Kā tev ir sajūta? Divi dažādi tipi vadītāji. Viens vairāk praktisks vadītājs, kā Jānis Buks, kurš ir ar milzu pieredzi dažādu organizāciju vadībās, padomēs, līdz ar to ar skaidru redzējumu, kā ir jāveido organizācijas, organizāciju pārvaldību, un viņš arī ar tādu virsuzdevumu nāca uz loku, lai sakārtotu Latvijas Olimpiskās komitejas pārvaldību un tās kapitālsabiedrības. Žoržs bija vairāk uz āru vērsts, viņam bija svarīga šī redzamība, viņu arī asociēja Latvijas Olimpisko komiteju daudz gadu garumā, tā kā tur tie vadības stili bija dažādi. Kurš ir labāks, kurš sliktāks, man grūti spriest. Nu, vispār jau, man liekas, tā pārēja kā tāda. Nu, ne viņa nāca ar tādiem milzu uzplaikstījumiem, nebija kaut kādas pārlieku lielas diskusijas par to, kas būtu jādara tālāk. Es teiktu, tāda ļoti klusa organizācijas iekšējo procesu, procedūru sakārtošana, papildus, cik var noprast ar tādu nu, stīvēšanos ar sportu pārvaldošo ministriju. Nu, un sportu pārvaldošā ministrija, tavuprāt, kas tas ir kaut kāds neordināri radoša pieeja procesa virzībā vai kaut kāds nevadīts haoss, kurš kaut kur veda, tikai nevienam īsti līdz galam nav skaidrs, kas ir tas mērķis. Dažbrīd liekas pat nav skaidrs, kas ir virziens, kur nu vēl mērķis. Nu, no neordināras rīcības līdz haosam jau par to pateiks rezultāts, kas tad būs tas rezultāts, bet atmetot varbūt kaut kādas tur varbūt kaut kāda sāna informācija, kas nāk varbūt no iesaistītām pusēm. Vēl atrodoties LSFP valdē, tas tie procesi jau kādu laiku bija tas, ko grib izdarīt Izglītības zinātnes ministrī. Tas bija redzams jau diezgan skaidri, vērojot arī šo te dažādu iniciatīvu virzīšanu caur vienalga, vai tas ir tiesība aktu portāls vai citos veidos. Līdz ar to tā virzība ir ļoti skaidra. Droši vien tas... Nu, bet tā virzība ir apvienota.
Es domāju, ka tas pats mērķis ir mainījies vairāk. Nu, ja mēs ejam hronoloģijai cauri, tad vienā brīdī bija daudz organizācijas. Tad būšot viena organizācija, bet tā būšot organizācija, kurā ir visas federācijas. Tad un LOKS būšot, kā viņi sauc, turisma aģentūra. Tieši tā, turisma aģentūra. Tad tālāk tas jau transformējās, ka LOKS, nu, iespējams, ka tur arī ir kaut kādas politiskās simpātijas vai spējas sadarboties. Un tā tas process ir gājis tā kā pinbola mašīnā, tā bumbiņa no viena posma uz otru. Ir skaidrs, ka kaut kas notiks, kas notiks. Tas droši vien vēl ar vienu nav skaidrs, kas notiks. Nu, federācijas, cik es noprotu, ar vienu finansējumu šim gadam nav saņēmušas. Man ir jāsaka, es esmu katru reizi, nu, pārsteigts, kā viņi spēja izdzīvot, un tas, par ko es vēl esmu pārsteigts, ka līdz šim sporta nozara kā tāda, visas organizācijas kopumā nav spējušas konsolidēties un pateikt, nu, ka šādi nevar veikt nekādas pārvaldības izmaiņas un ka tomēr sporta nozara būtu pelnījusi kaut kādu kārtību. Un ja ir kāda pretenzija vienā otrā organizācijā, trešā organizācijā, droši vien ir tas, ka mēs neesam pirmkārt sportā spējuši apvienoties un vienoties par vienu konkrētu redzējumu. Tas ar vienu vēl ir tāds, kurš kuram lielāks draugs un kurš kuram sporta veids patīk labāk. Un tad mēģināt atrast kaut kādas politiskās ietekmes svirs, lai panāktu sev vēlamo rezultātu. Nu, un, protams, arī pašu šo te jumta organizāciju tāda pasivitāte šajos procesos un tur droši vien jāsaka, ka sporta nozara nav bijusi pietiekami vokāli tajā publiskajā telpā par to, kas vispār šobrīd notiek. Saki, nu, sporta ministrs, par ko ir daudz runāts pēdējos no 20-30 gados kopš Latvijas neatkarības atgūšanas, tas ir tavuprāt kaut kāds, nezinu, jēgpilns risinājums vai nu varbūt pat tāda, nu, jau pēdējā cerība, kādā veidā vispār varētu kādu atbildīgu personu, politiski, es tieši pa politiski atbildīgu personu, gūt, lai tieši kā tu saki, nu, nebūtu tikai tādi kaut kādi publiski mērķi, nu, kur kādu organizācijas apvienosim, bet, nu, tiešām, kur varētu tiešām mērīt to faktisko ieguvumu no viens un otrs reformas. Es jau, vai tu atbalsti vai neatbalsti? Ministrs ir vairāk politiska vara. Politiski. Es par politisku varu, sportam ir vajadzīgs vadītājs. Tāds praktisks vadītājs, kurš tiešām spēj kopā ar nozari izveidot kaut kādu stratēģiju, pēc kuras tad viņš vadītos un ka viņš spētu piegādāt rezultātu. Es neuzskatu, ka politiska persona sportam dotu pievienoto vērtību. Es tiešām domāju, ka sportam ir vajadzīgs praktisks vadītājs, kurš ir pietiekami liela personība, lai varētu ar šīm te politiskajām personībām meklēt saskarsmes punktus. Es domāju, ka sporta nozare ar to ir unikāla, ka viņi ir interesanti. Arī tiem pašiem politiķiem mēs ļoti labi redzam, cik atvērti ir viņi uzsvērt mūsu sportistu panākumus un izcilos sasniegumus. Bet sportā ir novērojams līderības trūkums, un kā mēs zinām, bez līderības arī laukumā ir grūti, bet un arī sporta interešu pārstāvībā ir sarežģīti. Par šo tēmu, lai gan pēdējais jautājums, nu, ja mēs pieņemam, ka reforma vismaz tanī veidolā, kurā ir nodefinēta apvienot divas organizācijas, tomēr veiksmīgi noslēgsies, tavuprāt, kas būtu, nu, ja būtu jānosauc vārds uzvārds, tavuprāt, kas būtu piemērotākais vadītājs šai apvienotajai organizācijai, vismaz sākuma posmā, pirmajos gados, kamēr nostiprināt šo organizāciju, ieviest iekšējos pārvaldības principus, kā tu pareizi teici, un tam līdzīgi. Tu redzi kādu figūru Latvijas sporta organizāciju vidē, kas dabiski un loģiski ar šo darbu vislabāk varētu tikt galā? Man grūti nosaukt ir uzreiz. Man
pirmā persona, kas man lec galvā, ir Ernests Gulbis. Es neesmu pārliecināts, vai viņam vadības pieredze ir tik liela, lai viņš spētu uzņemties šādu lielu uzdevumu un savukārt par tādu politisku figūru. Es domāju, ka viņam pašam pēc savas dabas būtu garlaicīgi, ka viņam drīzāk gribētos būt aktīvam procesu vadītājam. Sporta nozarē ir vairāk daudzsološi menedžeri, bet šeit ļoti būtiski ir atrast kādu, kurš panāktu to, kas līdz šim nav izdevies, ka sports kļūst par tādu sporta nozaru, kļūst par tādu konsolidētu organismu, kuri nu, ir nelokāmi kaut kā nerāda tik lielu bijību pēc vienu vai otru politisko varu, bet spēja nodefinēt, ko sports pārstāv Latvijā, ko tas var dot sabiedrībai un kādā veidā tas to izdarīs. Tā kā man grūti. Es uzskatu, ka sports nav bijis veiksmīgi vadīts no tāda līderības viedokļa jau ilgu laiku, un es domāju, ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc brīžos, ka ir nepieciešama kaut kāda kopība, to nav iespējams panākt, jo to tu tā uz sitienu nevari dabūt gatavu, it sevišķi, ja ir atšķirības federāciju lielumos, maka biezumos un vēlmē vispār sadarboties. Un tas, kas tur tas, ko es gribētu redzēt nākotnē, ir tiešām kāds, kurš spēj izveidot cilvēku kopumu ap sevi un parūpēties par to, lai sportu uztver nopietni, lai ir tāds loģisks, visiem saprotams ceļš, ko tu mēs gribam izdarīt tajā sporta nozarē un kurš attiecīgi arī spēja ietekmēt procesu. Kaspar, man personis, tu zini, man patīk viss kaut kādas tādas nedaudz neordināras lietas un tā. Ja būtu tev jāizvēlās starp, drīzāk jānovērtē, tas Miami Inter vai tas Wrexham, kā projekts, kā notikums, kā kaut kas no tāds. Kā projektu es ņemtu Wrexham. Tīri dēļ tā, kādā veidā šie projekti tiek realizēti. Viens ir ļoti uz tādu komūnu balstīts vai balstīts līdzjutējos, kas ir Wrexham variants. Nu, otrs ir tāds, es teiktu, glamūra projekts, kurš ir bāzēts Miami, pērkot lielākos spēlētājus. Man vienmēr tas underdog, tāds tie stāsti vienmēr liekas tuvāk. Es zinu, ka tev patīk visi, kuriem ir pēc iespējas vairāk gredzeni un kausi un uzvaras. Es atkal eju uz tiem, kur es skatos, kā palīdzēt pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Klausies, šito te Super Bowl šogad skaties? Jā. Nu, tas... Nu, kā? Man ir pārliecība, ka ir scenārijs. Nu, atkal. Bet atkal. Tas nevar notikt normāli sportā, tas nevar notikt. Nu, ka pēc tāda scenārija pēdējā sekundē un... Ar to jau tas sports ir burvīgs. Bet atkal, tu noteikti biji par Taylor Swift un visiem pārējiem. Es to pateicu, lai man neviens nepārmēst, ka es pēc rezultātu pielīmējos uzvarētāji. Es būšu pretēji par San Francisco un quarterback, kas bija atnācis no nekurienes. Jānis Buks pretendēs tavuprāt vai darīs tā kā soli un teica, ka apvienos un septembrī pēc olimpiādes nekandidēs nākamo termiņu. Bet viņam principā tavuprāt būtu potenciāls un turpināt un panākt visu to, ko tu saki? Es domāju, ka Jānis Buks kā tāds stratēģiskā redzējuma paudējs būtu noteikti noderīgs. Es nedomāju, ka tajā operatīvajā darbā vai ikdienas darbā, ka Jānim tur būtu jāiesaistās, bet es domāju, ka jānovērtē šādu cilvēku pieredzi kaut vai tos pašos pārvaldības jautājumos un arī salikt plānu
kāds ir izdarīts šobrīd, viņu arī realizēt un panākt atbilstošu biedru atbalstu. Tas nozīmē, ka viņš ir kompetents pildīt šos pienākumus. Vai viņam ir izdevies līdz šim izveidot spēcīgu komandu, par to man ir grūti spriest. Es domāju, tīri tādu tuvāko komandu. Nu labi, notestēšu vēl pāris vārdus uz tevi, kurus es esmu dzirdējis kuluāros. Nezinu, vai viņi paši grib, vai viņus kāds grib, bet Viesturs Kozils? Viesturs vienmēr ir interesants sarunu partners, un neslēpšu, ir vairākas idejas, ko mēs savu laiku arī ar Viesturu esam nesuši, nu tās pašas lielo sporta pasākumu atbalsta programmu ekonomikas ministrijā. Tas bija savu laiku pāris gadus atpakaļ, ka mēs ar Viesturu gatavojām un ar kopā ar Aigaru Nordu un nesām uz ekonomikas ministriju un pie Viesturu vienmēr var rast atbalstu tajos brīdos, ka kāda ideja varbūt kādam citam sporta funkcionāram liekas pa traku. Vai viņš būtu labs loka vadītājs? Viņš ilglaicīgi ir vadījis hokeja federāciju, šobrīd ir starptautiskā apritē, kas noteikti dod kaut kādu prestižu. Es tādus liels mīnusus saskatīt nevaru. Šeit es nezinu, ja mēs salīdzinām divus iepriekš tevs minēto Jānbu, kur ir tiešām tāda praktiska pieredze tīri šajos te pārvaldības jautājumos, un skaidrs, ka sportā ir jāveic milzīgi liels apjoms tādas pārvaldības higiēnas, es tā to teiktu, kas ietver sevī gan kaut kādu strateģiskā redzējuma izstrādu un ieviešanu, gan iekšējo procesu nostabilizēšanu. Tā kā, manuprāt, Viesturs vairāk būtu tāds vizionārs vadītājs, Jānis būtu vairāk jau tāds strateģisks vadītājs. Mēs lēnām būsim bukam komandu izveidošanu. Nu redz, vēl cik vēl tev ir vēl kabatā? Vēl trīs. Ja tu Ernestu vēl piemet, tad mums tā teikt, tad jau, tad, mums ir... Dream teams. Nu vēl laik dažas. Klau, labi. Edgars Šneps. Manā skatījumā Edgars Šneps bija ļoti zinošs un kompetents. Man sadarbība ar Edgaru nebija gara, tīri LKSSA kontekstā, bet Edgars ļoti labi pārzināja sporta procesus. Es domāju, ka Edgars varētu izstāstīt, kā bija, kad bija sporta pārvalde, no sporta pārvaldes uz decentralizāciju, uz vairākām sporta pārvaldības organizācijām, tagad atkal uz to centralizāciju. Tagad Edgars noteikti varētu iedot savu redzējumu tādā veidā, ka padalīties ar to pieredzi un varbūt, ka mēs varam izlaist kādu apli šajā atgriešanās pagātnē. Bet drīzāk tā kā pozitīvi. Galā tikt tavuprāt. Man nav pieredzes, man tiešām nav pieredzes sadarbībā ar Edgaru tādos praktiskos darbos, bet no zināšanu viedokļa, atkal jāsaka, tos pāris gadus atpakaļ, man likās viens no zināšākajiem sporta nozares pārstāvjiem. Nu labi, un Mārtiņš Lazdovskis, Motosporta federācijas prezidents. Nu, neslēpsim, par viņu plašas, teiksim tā, šauras aprindas ļoti enerģiski runā, ka tā būtu īstā figūra pēc apvienošanas, kas varētu šo amatu, kā sacīt, ieņemt un iestātos mums ideāls periods. Tik daudz dažādu darbu pienākumu varētu būt, ka es nezinu, cik viņš varētu sportam atlicināt. Nē, tad būtu jāiet projām. Es nedomāju, ka ir iespēja apvienot Latvijas valsts autoceļu vadību ar loku vadību. Bet tu ieminēji iepriekš, ka varētu salikt labu komandu. Nu, kopumā tev ir Jānis Buks, kurš ir labas pārvaldības jautājumos, tādu sensei tiek uzskatīts Latvijā, līdz ar to lūk viens. Tu pieminēji Ernestu, kurš ienest šo te praktiskā sporta sadaļu. Ne, tu Ernestu pieminēji, es nebija domājis Ernestu. Ka tev, tu pie jebkurā jautājuma Ernestu var pieminēt, bet es tev vienkārši vienu trumpu izrāvu no kabats, lai tev būtu garlaicīgāk. Bet nu, Ernests, kurš ienest to aktīvā sportista sadaļu, kas noteikti spētu no tad pienest praktisku. Viesturs, kurš
parasti domā desmit soļus uz priekšu savās idejās, un viņi bieži vien ir grūti kādam noģert. Lazdovskis, kurš ir ierēdniecībā, es domāju, ļoti maz ir cilvēki, kas ir pieredzējušāki no tāda valsts pārvaldes viedokļa, kā Mārtiņš Lazdovskis, un ko tu vēl nosauc? Edgars Šneps, jā. Edgars Šneps ir Lazdovskis, droši vien par to pārvaldības jautājumiem, tad tur viņi mazliet konkurētu, bet jā, labā ziņā. Nu labi, nu, pēdējais cilvēks, kad es esmu domājis par to... Ščerbatiks. Nē, tas būtu tālāk, bet pirms tam, es nezinu, manuprāt, vispār liekas, ka pēdējos 5 gados lielākais zaudējums sporta jomai no cilvēka, kas, tā kā, manuprāt, ļoti veiksmīgi sāka, un tad tur vien noteikti specifiski iemesli dēļ no sporta jomas aizgāja, pie tam aizgāja arī tā ļoti cieņpilna, Ineta Radeviča. Nu, tas dopinga jautājums ir laikam jau tāds arī signāla jautājums. Ja mēs mazliet ētikas jautājumiem pieskārāmies, es par Inetu varu teikt tikai to labāko no tāda personīga saskarsmas viedokļa, arī ir to, ko viņi ienes vieglatlētikas savienību. Bet tas bija tās, vai ne? Jā, tas bija pilnīgi. Es atceros, ka bija viņiem šis te gada noslēguma vakars, un pilnīgi tu jūti, ka nu, tā viņi ir ienes uz kaut kādu savu redzējumu. Es neesmu pētījis pastiprināt, kāda ir vispār tā pasaules prakse ar dopingā potenciāli sodītiem vai nu, sodītiem atlētiem. Man nav īsti skaidrs, kādā veidā, jo šeit vienmēr ir tā duālā sadaļa par to reputāciju un ētiku. Tas droši vien ir tas, kas man būtu jāpapēta tuvāk, bet kopumā, nu, tāda zināšana harizmas arī tiešām neko slikt nevar teikt. Tā lielā nauda, kas šobrīd tur dominē, nu, ne tikai tur, protams, futbolā, bet, nu, jo īpaši futbolā, nu, dienas beigās tā būs liela nelaime, vai tomēr kaut kā sastruktūrēsies un atkal futbols būs tāds, no, sauksim to tāds, no, izlīdzsvarots un ne ar tādu dominanci. Jo tagad es skatos pat, no, jāsaka godīgi, pat to Angliju viņi ir spējuši kaut kā tā lielā nauda sačakarēt. No, kaut kādu ilgu laiku viņi kaut kā turējās pretī. Tur tā, bet, no, šobrīd, no... Es domāju, ka viens no interesantiem būs precedentiem, kas notiks ar Superlīgas projektu, jo viņš tiesvedības šobrīd ir uzvarējis un līdz ar to tādu ierobežojumu organizēt citas līgas nav. Es domāju, ka tas būs tas katalists, kas novedīs to, nu, kas katrā ziņā satricinās mazliet futbolu kā tādu. Jo, ja mēs redzam tie lielie jautājumi, kas maina futbolu, ir Bosmans, kurš cīnījās par spēlētāju tiesībām, un arī UEFA un FIFA bija tie, kas iestājās, ka spēlētāji paši nedrīkst noteikt savu brīvo kustību. Un līdz ar to es domāju, ka šeit ir kaut kādas līdzības. Tas, vai būs laime vai nelaime, ir atkarībā vai futbola kopiena turpina vai jau domā par to, kas varētu notikt nelaimes gadījumā. Jo futbols iet tā no uzvaras uz uzvaru. Ja mēs runājam tieši par finanšu rādītājiem, mēs zinām, ka tīri dabā tā nenotiek, ka visu laiku mēs ejam uz augšu un tad vai viņi ir, un cik viņi ir gatavi kritienam. Mēs redzam, ka tādā UEFA vēlēšanu sakarā jau parādās atkal šo te veco vadītāju iezīmes, kur tiek palielināts termiņu skaits statūtos noteiktais un vēl virkni iznācis. Tā kā es domāju, ka tās indikācijas nav pareizās, bet es ceru, ka daļu no sava intelektuālā un finansiālā varējuma sports ir ieguldījis, lai būtu gatavs dažādiem šiem te satricinājumiem. Nu, un versija, ka Eiropas futbols tur, nu, tā kā, sistēmas ziņā tur adoptē kādu citu sporta veidu, lai parūpētos par trūkumcietējiem kā basketbols un nezinu vēl citi. Bet pavisam nopietni, tev tas šķiet kaut kas ticams, jo par to it kā runā. Nu, ka tā būtu bezmazliet tagad tāds bezmazliet priekšnoteikums, ka katram futbola klubam, ņemot vērā tos ienākumus un tam līdzīgi ir jāņem tur sociāls projekts, ja, jāatbild un savā paspārnē jāfinansē arī vēl kā cita sporta veida komanda profesionāla.
Nu, vai tas kaut kas kropļo? Tas, nu, man liekas, jebkurš kaut kāds mākslīgi uzspiests organisms visdrīzāk nebūs ilgtspējīgs vai dzīvotspējīgs kā tāds. Es domāju, ka interesantais būs sieviešu futbola attīstība. Kādā virzienā tas attīstīsies, jo mēs redzam, ka tas spiediens uz sieviešu futbola attīstību ir diezgan liels, investīcijas arī diezgan liels, arī spiediens uz vienādu atalgojumu un vēl virkni nosacījumiem. Līdz ar to, tas, kādā veidā tas attīstīsies. Tas būs viens no rādītājiem, otrs būs sacensību formāti, vai tie turpinās ienest naudu. Vai būs viena Čempionu līga zelta govs un pārējās būs zaudējums nesoši. Un tad pie kaut kāda satricinājuma, es domāju, ka tas arī ir lielākais risks, jo jums ir divas Čempionu līga un Eiropas čempionāts, kas ir Eiropas UEFA ietvarā lielie naudas nesēji un pārējie jau lielā mērā ir tad balīti, mēs tērējam naudu. Nu, un tad, ja šis viens tiek satricināts, vai tas ir pietiekami, lai uzturētu to lielo mašinēriju, kas ir uztaisīta, te būs ļoti daudz un dažādas nianses, un tas ir kaut kas, par ko nu, visdrīzāk, nu, politikā mēs domājam par riskiem, kas varētu būt, ja būtu, bet tieši tas pats jau arī sportā, ka būtu jādomā tā. Spēlē prot daudz. Laukumā visu izšķir detaļas un nianses. Katrā uzbrukumā, katrā aizsardzībā. Jo augstākā līmenī tu spēlē, jo likmes un prasības ir augstākas. Mēs strādājam dienu no dienas, gadu no gada, lai slīpētu katru sadarbību, saspēli un metienu. Tikai tāpēc mēs uzvaram. Rietumbanka. Kvalitāte nekad nav nejaušība. Saki, ja būtu, nu, teiksim tā, tu daudz runāji par to, par tiem visiem, nu, kā sacīt, tūkstots lielākiem un mazākiem darbiem, kas ir jāpaveic, lai vispār mēs to sporta jomas pārvaldību nu, novest līdz kaut kādam līmenim, kas būtu konkurētspējīgs un tamlīdzīgi. Bet ja tev būtu jānosauc tādas trīs fundamentālas lietas, ar kurām būtu jāsāk. Nu, pēc iedomāsimies, apvienošanās ir noslēgusies, ir ievēlēts kāds no nosauktiem vai kāds cits, ļoti cerīgs sporta vadītājs, ir saskare un sadarība ar politisko vidi, kur tā kā gaida, nu, dodiet, kā sacīt, priekšlikums, redzējums. Tavuprāt, tādi trīs tādi fundamentāli pamata lietas, kuras būtu, ar kurām būtu jāsāk šis ceļš uz optimālu sporta pārvaldības modelu Latvijā. Manuprāt, trīs pat ir ļoti grūti nosaukt. Man viena ir jābūt. Ir jāsaliek tāda skaidra stratēģija par to, ko vispār mēs sagaidām no sporta nozars kā tāds. Jo, manā skatījumā pasmagnējas politikas plānošanas dokuments kā sporta politikas pamatnostādnes. Nu, tajā sporta dinamiskajā vidē ir ļoti, ļoti tāds nu, smagnējs. Nu, tas ir politikas plānošanas dokuments. Tas ir valsts ierēģiņi, pēc kā skatās, lai pildītu vienu vai otru uzdevumu. Es domāju, ka sportam jābūt daudz vienkāršāk, skaidrs redzējums, ko tas dod sabiedrībai, kāds rūpējās par profesionālā sporta attīstību un kā tas rūpējas par kopējo vidi, kurā sports atrodas. Un tālāk jau no šīm sadaļām par to, kādā veidā organizācija rosina attīstīt sportu Latvijā, būtu jāvirzās. Tad otrā lieta noteikti, ka būtu jāmeklē šie te starp ministriju saskarsmes punkti, jo sports ir, viņš vienmēr būs starp institucionāls, un tu nespēsi zem viens, vienalga vai tā ir sporta ministrija, sporta organizācija, salikt visu. Tur ir veselības komponenta, tur ir ekonomiskā komponenta, tur ir finanšu ministri, jebkurā gadījumā tur būs iesaistīt, tur ir labklājības komponenti par kaut kādu iesaistīt jautājumu. Bet tu šo domā, ko, ka būtu no izglītības zinātnes ministrijas pāraudzība šī joma jāizņem? Nu, tur ir daudz runāts, jāpaliek zem premjera, nu, varbūt finanšu ministra, kas tā kā neitrālāks, vai tomēr jā? Nē, tur būtu drīzāk, es teiktu, tas, kā tiktu praktiski tas darīts, tas tad ir jāietver šajā te pārvaldībā, kā tas tiks darīts, vai tā ir atsevišķi zem premjera. Veidota iestāde, vai tas paliek zem izglītības ministrijas, es atceros, ka nu, ar kultūru ir diezgan liela sasaiste sporta pasākumiem, sporta, nu,
tas ir tas. Nu, droši vien tas arī ir viens no tiem darbiem, kas ir jāizveic. Bet es drīzāk teiktu, ka ņem tās sporta sadaļas un atrast, kur ministriju atbildībās ir jābūt kaut kādai sadaļai, kas atbilst sporta funkcijām kā tādam. Un trešā? Ja, nu, mēs jau teicām, trīs skraidi stratēģija, pārvaldība un tad atrast kādā veidā sportu definēt citu nozaru dokumentos. Es saku, tu pats šobrīd nu, ikdienā aktīvi nodarbojies ar sportu? Es, nu, vai regulāri, teiksim tā. Regulāri, jā, teikšu, regulāri. Priekš tevi teikt, jā, es saprotu, tev tas ir mērogli, tur ir kaut kāda profesionālās karjeras posma. Tas noteikti viss ir kaut kas neliels, jā, bet, teiksim tā, pret vidējo tādu optimālo sabiedrības locekli. Tu... Es nodarbojos regulāri, ne pārāk daudz, bet nodarbojos regulāri. Tev bērni? Dēls. Diezgan aktīvu sporto, nu meita mazliet mazāk. Klau, nu šis jautājums man te pēdējā laikā jau, nu gluži ne, pēdējos gados gan aktuāls. Lūdzies, mēs esam pēc visiem rādītājiem. Veselīgi nodzīvotie dzīves gadi, mums tur gandrīz tā negatīvā nozīmē, īsākie veselīgi nodzīvotie dzīves gadi, mums tur gandrīz zelta. Tev baigi maz palikuši vēl. Ne, nu zelta, mums pavisam maz, kas par es tev ir pabēdināt. Pret vidējo pavisam maz. Tur gandrīz zelta medaļa, jā, vismazākie Eiropā. Paskatamies uz stundām, ko regulāri vidēji Latvijas iedzīvotāji nedēļā nodarbojas ar fizisko aktivitāti, atkal, jā, kā sacīt, sliktākie rādītāji. Paskatamies uz priekšlaicīgām nāvēm sirds un asinsvadu slimību dēļ, kur atkal liela daļa no iemesliem ir pārāk mazkustīgs dzīvesveids, atkal mēs esam līderi. Nu, kas tas ir? Nu, kāpēc Latvijā tā situācija ir tāda? Un atkal, tā nav kaut kāda padomju mantojuma lieta, jo, ja mēs salīdzinām, nu labi, viens ir salīdzināt pret Dāniju Latvijas situāciju, skaidrs, ka mēs tur dienu pret nakti, bet pat, ja mēs salīdzinām ar tuvākiem kaimiņiem, kuriem tas gājums vēsturiskais ļoti līdzīgs, nu, mēs esam ievērojami sliktāk. Mēs esam ievērojami sliktāk, jā, un tā tas arī nav nekas šodien vai vakar radies. Nē, tas ir radies jau kādu laiku atpakaļ, un mēs krietni, nu, manuprāt, kopš 19. Gada, tās pirmās statistikas, ko es pētīju, ka mēs esam viena no fiziski neaktīvākajām nācijām. Kāpēc? Tas ir ļoti kompleks jautājums, kā tas ir radies. To būtu interesanti papētīt, jo mēs no tāda ļoti strikti reglamentēti, ka visiem ir jādara tas. Nonācām situācijā, kurā mēs varam izvēlēties, vai mēs daram vai nedaram, un tajā brīdī, kad varējām izvēlēties, tad acīm redzot esam izvēlējušies darīt mazāk nekā citi. Tur var, protams, atrast objektīvus iemeslus, nu, tur, ceļa infrastruktūra, kas neļauj riteņiem katru dienu braukāt, vai... bet kopumā man ļoti grūti izskaidrot, jo tas tiešām ir fenomens, un mēs neesam valsts, kur nezinu, nebūtu tradīcija, sports tradīcija, nebūtu populārs. Nevarētu atrast arī, nu, kur brīvā dabā nodarboties ar fiziskām aktivitātēm, bet kaut kādā brīdī mēs esam pazaudējuši to saikni, un es pieļauju, man nepatīk piesaukt Covid gads, bet vēl jau mēs izjutīsim arī šīs sekas, jo tā bija vēl viena sadaļa, kur vēl liela daļa mūsu bērni jaunieši zaudēja tādu ieradumu sportot. Bet mums ir jāatzīst, ka mums šādi te ieradumu sportot īsti nav. Un vai tas nāk no daļēji arī no sporta vides, nezinu, vai tas nāk no audzināšanas, tur ir milzuma daudz dažādas komponentes, kuras tiešām kādam būtu kārtīgi jāizpēta, kāpēc tas tā ir, kādēļ mūsu vecāki varbūt nav tie, kas rosinājuši ir sportot vai kaut kādu šo te spējuši dzirksti jaunekļos par sportošanu radīt. Nu, tu pats atceries skolā, nu, tur
katrs gāja, kaut ko sportoja, kaut ko mētāja, kaut ko darīja, sanāca, nesanāca, cits jautājums. Tur nebija kaut kā tā turpat tāds īsti dalīšanas. Mēs... Nu, tu biji ļoti sūdīgs futbolists, bet tu biji ļoti labs pasākuma organizētājs. Nu, tātad tev bija jāorganizē pasākumu, lai nu, tu organizē, lai tu varētu spēlēt. Lūk, tas ir tīri loģiski, bet kaut kā nu, tas ir nozaudēts, kaut gan nu, tāda infrastruktūra, ja mēs salīdzinājuši, vien tagad ir labāk nekā tā kādreiz ir bijis. Nē, nu maigi izskoties. Jā. Bet cik lielā mērā tavuprāt, es tikai par šo tēmu domāju, es domāju, kas tad atbildīgā institūcija, ja tā drīkst teikt. Ja? Zikā, katrai problēmai ir jānosauc vārds un uzvārds. Nu, skaidrs, ka te tieši pārmest kādam politiķim vai ministram, nu, laikam būtu diezgan destruktīvi un populistiski. Cik lielā mērā tu piekrīti tēzei, ka tā ir totāla tomēr sporta federāciju neizdarība? Ka mūsu sporta federācijām, mēs paskatāmies to dienas kārtību, pie tam no lielajām līdz mazajām, labi mazajām es pārmetu mazāk, jo tur tiešām ir gandrīz neiespējami neko ārpus kaut kādām tiešām atbildībām darīt. Bet īpaši lielajām viņas nodarbojās ar visu kaut ko. Mana pati mīļā basketbola savienība tagad nāk ar tēzi, viņa dibinās, klausies. Sportistu ekscelences centru. Tātad, jā, būs mums kaut kāda tur, nu, principā akadēmija, kas visur pasaulē būtu, nu, vai nu pie pašvaldībām, vai pie privātiem klubiem, vai kaut kādā kombinācijā. Mums saka, nē, mums federācija dibinās ekscelences centru, kur attīstīs talentīgos basketbolistus. Brīnišķīgs mērķis, manuprāt, pilnīgi idiotiska doma no tā viedokļa, ka to dara federācija. Tas, ka federācijai vajadzētu veicināt, lai kaut kas tāds noteikti pie sportskolām, nav jautājums. Bet kāpēc to viss saka? Bet vai es esmu dzirdējis, vienalga, vai tā būtu basketbola federācija vai cits, kur būtu kaut kāds nopietnas instīvs tādas sporta masveidības popularizēšanā, kaut kādu šāda veida pasākumu instīvs. Nu, vienīgā tāda nopietnā, ja mēs skatāmies tām lielajām valstiskām institūcijām, nu ir Latvijas olimpiskās komitejas un visu peltā bijušā prezidenta Žorža Tikmera institīva par sportovis klasi, kas, manuprāt, īstumā izcils pasākums kaut kādu periodu, ja tad to Covid tur kaut kā visu bišķiņu pamira, bet federācijas ar šo nenodarbojas, manuprāt, vispār vai kā minimums pietiekami, un tad jautājums ir, tavuprāt, tas ir kas, nu, izpratnes trūkums, ka tā īstenībā ir svarīgākā lieta vai nu, viena no svarīgākajām lietām paralēli tur izlašu sagatavošanai un nodrošināšanai. Tā ir kaut muļķība, ka vienkārši tur nenovērtē to, ka tas ir tik būt. Tavuprāt, kāpēc federācijas nejūt savu pienākumu un atbildību? Sporta, sportošanas, aktīva dzīvesveida, popularizēšanā un nezinu, aktivizēšanā. Nu, īsā atbilde droši vien ir, ka tas neienes nekādu finansiālu labumu. Nu, lai cik tas banāli nebūtu, tāds arī ir. Nu, bet pagad, es uzreiz vienu starpjautājumu piedodu, kas tev pārtraucu, bet nu atkal, nu, ko nozīmē neienest finansiālu labumu? Nu, piemēram, ja Vieglietīgas federācija reiz būtu norganizējis kaut ko līdzīgu Norda maratonam, sauksim viņu par Norda maratonu, ja? Lai tieši liek sponsors neatstrādāt. Ja? Nu, tas būtu, manuprāt, arī diezgan finansiāls tāds nopietns un fundamentāls pamats Vieglietīgas federācijai. Vieglietības federācija nu, kā pārstrā operē ar publisko finansējumu. Līdz ar to tas ir pavisam cits biznesa modelis. Aigars ir izveidojis brendu, kuru viņš arī apzinās, ka jo viņš labāk produktu izveidos, jo viņš vairāk naudu spēs atgūt no investētā. Tas ir pavisam cits modelis. Tāpat kā tu, konkurējot uz laukuma sportās, sasniedz labākus rezultātus, tāpat tās uzņēmējdarbībā, tev jābūt ir kaut kādai konkurencei. Un tādos konkurences apstākļos, konkurences, es domāju, kur tev ir jānopelna pašam savus finansējums, tie nav apstākļi, kādos strādā sporta federācijas Latvijā. Mums ir atsevišķi sporta pasākumi, kur šīs te spēles dienu ieņēmumu ienes kaut kādu finansējumu, bet kopumā federācijām pašām nav jāpelna. Nu, viņas nepelna naudu. Un līdz ar to, nu, tā manuprāt, tā nu, nepievilcības, tā to negribu teikt, bet nu, tāpēc arī bērnu jauniešu sportam ir grūti
pievērst tik lielu uzmanību, jo nu, tur ne bauda, ne slava. Tev neviens šausmīgi par to neslavēs, ka tu to dari, un arī pie brīvības pieminekļa tev par sasniegumiem bērnu sporta arī nesagaidīs. Un līdz ar to tam visdrīzāk nesakos arī kaut kādi sponsori ieņēmumi vai kaut kas cits. Tā kā šeit ir, nu, šī ir atkal tāda ļoti... Nu, tā ir pa lielam neizdarība, ko tad mēs vēlamies saņemt. Kāds ir pasūtījums no federācijas? Nu, piemēram, ideja, lai tu saņemtu kā federācija valsts finansējumu, tev iepratīm tur visādiem brīnišķīgiem kritērijiem, par kuriem nu, jau mēs diskutējam pāris gadus, jā, un katreiz nokonstatējam, ka kaut kas nav pareizi, tāpēc, ka kāds ir nepietiekami, kāda federācija ir nepietiekama pie konkrētā modeļa kaut kādu finansējumu saņēmus. Nu, viens liels kritērijs būtu tātad nevis formāli masveidība sporta veidā, kur apmēram pieraksto, cik pašvaldībās ir, pašvaldības sporta skolās ir bērni, bet tiešām federācijas organizētu vai kā minimums veicinātu, kur federācija būtu kaut kādā partnerībā ar privātu, vienalga, nav svarīgi, privātu institīvu, bet nu, kā redz, ka katrā federācijā katru gadu ir sportošanu, pie tam šeit nerunājam par profesionālo pusi, ja, sportošanu veicinoši, ja, plašas sabiedrības, nu, masas, plašas sabiedrības daļa iesaistošu pasākumu, un ja nav, nu, viss skaisti, draugi, jūs to profesionālo darat, tur mēs jums iedodam, kā sacīt, minimālo finansējumu, bet ja jūs nesaprotiet vai nemākiet vai negribiet, jā, nu, piemēram, Latvijas futbola federācija varbūt izdomāt, ka viņiem to nevajag, jo starptautiskais finansējums pietiekams, labi šeit ir ironizēju, bet, nu, ja nevariet, nu, tad piedodiet, bet nekāds tur papildus finansējums, jā, kas būtu, nu, tā kā tāds burkāns nebūs. Un tas varbūt piespiestu, nezinu, basketbola federācijai domāt kādā veidā, nezinu, tur palīdzēt vairāk un iesaistīties un atbalstīt tur geto games kustību. Jā. Nu, kas ir klasisks piemērs, kur ir šie mērķi sasniegti. Vai tur, nezinu, kā citu pasākumu, citu federāciju. Cik lielā mērā tavuprāt šis būtu kaut kāds ceļš, ka tas burkāns pie nosacījuma, ka lūk, šī ir jūsu augsts prioritāte. Nevis turisma aģentūra un spēļu organizators, bet lūdzu, kā producents, ejiet iekšā, veiciniet katru institīvu savā sporta veidā, kā sacīta, izsveriet un rušiniet, lai tur kaut kas izaug. Nu, nezinu, man gribas tev oponēt. Man liekas, ka tās būtiskās sastāvdaļas, kas ir, lai mūsu jaunieši sportot, tas ir pirmkārt, lai būtu kur sportot, tā tad infrastruktūra. Un par infrastruktūru, nu, bet sevišķi pašvaldībās daudzās, nu, tā infrastruktūra tomēr ir kļuvusi krietni labāk pēdējos 10 gados. Otra lieta ir treneri. Vai tie ir fizkultūras skolotāji, vai tie ir treneri, to pietiekamību, kompetence, viņu loma, manuprāt, tā ir tā lielā saikne, bet man nav tāda tev recepts, kādā veidā tas būtu jārisina, bet, manuprāt, federācijas sadarbība ar vispār izglītojošām skolām, ar to, ka mums ir 3 sporta stundas nedēļā, un tās sporta stundas nedēļā tiešām tiek izmantotas, lai nodarbotos ar sportu, lai veicinātu to ieradumu sportot, jo mums, lai mēs sasniegtu kaut kādu masveidību, rezultāts vienalga, gribās, negribās, masveidība ir nepieciešama. Mēs neesam 100 miljonu valsts, kur mēs varam atļauties dzīvot tikai uz dažiem talantiem, kas izaugs, nu, un tad tie nesīs mūsu vārdu pasaulē, bet pārējie tad dar, ko grib. Mums tomēr ir jāveido sistēma, kur pēc iespējas vairāk bērnu jauniešu sportotu. Un tam, lai bērnu jauniešu sportotu, vitāli svarīgi ir, lai mums ir sporta pedagogi, kas spēj viņus uzrunāt ar šīm sporta nodarbībām, un es redzētu šeit kaut kādu sazobu ar sporta federācijām, kādā veidā veicināt sporta popularitāti. Tu kādreiz pieļauj iespēju kandidēt nevis futbola federācijas vai kāds tur loka vēlēšanās, bet parlamenta vēlēšanās Latvijā? Jā, noteikti. Tādas varianti pieļauj. Nu, kas drīz nogriež, viņu ir ļoti skaidri parlamentu vēlēšanu. Pēc pusotra gada noteikti nē, tur man nākotnes plāni, kā jūs teicu, saistās tieši ar LDDK, bet nu, tālāk jau no, kas 28. sanāk, nākamais, vai kāds tu var rēķināt. Vienīgi ārkārtas vēlēšanas, tad 28. bet principā tu uz to mēs gan nespakalēsim, jā, uz ārkārtas vēlēšanām. Pavisam īsi vēl, tavuprāt, olimpiāde tādu, nu,
vēl pirms 15 gadiem tādu spozmu, kā tā bija pēc būtības, kā kustība, tavuprāt, atgūs? Tādu spozmu noteikti nē. Es domāju, ka mēs arvien vairāk iesim tuvāk tautai atpakaļ. Nu, tas ir mans personīgais viedoklis, un es domāju, ka tas ir arī vienīgais veids, kā olimpiskā kustība spēs pārdzīvot. Kubertēns noteikti jā. Tagad. Nu, jā, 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 tiku. Jā, nu, es domāju, ka nu, tā kā bija noteikti, nebūs tīri, vai ir iespējams, ka olimpiskā kustība ar vien vēl ir ietekmīga organizācija, tā es domāju, ka noteikti var vēl būt, bet tam priekš tam ir, oh, tur ir jānotik tik daudz lietām. Mēs te pa tādām mazām sporta politikas lietām, bet tās ir tur, iedomājas, kādi tur ir lēmumi jāpieņem. Saprot, tad nav jēga tev jautāt Kubertēns vai Samarančs, jā, tur to pa Kubertēnu. To es skatos, ka es, jā, to es kārtīgi izstudējis olimpiskās kustības vēsturi. Olimpiskā hartu. Labi, pāriesim pie profesionālā sporta nedaudz. Es saku tev, kā... Tomēr arī par profesionālu. Nedaudz, mēs šito visu mēs atrisinājām gandrīz. Nu, līdz ar izstājumam te tālu, bet nu... Saki, tevi kā, nezinu, bijušo profesionālo sportistu, kā bijušo federācijas vadītāju pārsteidza Latvijas basketbola izlases pēdējo divu gadu sniegums un arī vienlaiks sasniegums? Nu, protams, ka tas sasniegums bija pārsteigums, bet... Tā rezultāta stabilitāte, ka tas rezultāts nav vienkārši uzlecis uz augšu un ka viņš iet stabili, tas vienkārši norāda, ka Latvijas izlase ir sasniegusi kaut kādu to ķīmiju, uz ko viņi ir gājusi. Jā, attiecīgi piesaistot speciālistu un nodemonstrējot, ko nozīmē piesaistīt ļoti atbilstošu speciālistu kā Latvijas basketbola situācijai. Nu, jo to būtu ļoti grūti kaut kur citur replicēt, jo tev ir, mēs visi zinām, ka mums ir talentīgi basketbolisti, kur daudz gadus viņi atsevišķi bijuši ir talentīgi, spēlējuši labās līgās, labās komandās, un tas iztrūkstošais faktors ir bijis treneris tāds, kurš spēj sasniegt rezultātu. Un man nav ne mazākais jausmas, kāds Luka Banki ir kā praktisks treneris treniņu procesā, un es arī pieļauju, ka viņš varētu būt nepārāk labs, un tas man arī nepārsteigt, bet tas, ka viņš ir absolūti izcils komandas veidošanā un tādā reālā vadībā. Atceries, galvenais treneris, tas ir vadītājs. Sen jau nav vienkārši tāds, kurš izliks tev laukumā micītes vai stāstīs, kā tev. Tas ir reāls vadītājs. Nevelti man bija viens no mācībām, un viena no moduļiem mums pasniedz Danone koncerna padomas priekšsēdētājs. Viņš teica, ka viņam sapnis ir. Nu, viņš ir dažādās valstīs. Rolex, Danone, tāds ģimenes uzņēmums, spēcīgs, tiešām ļoti tāds zinošs, interesants džeks. Un viņš teica, viņam sapnis ir piesaistīt Danone kā vadītāju Zidanu. Viņš teica, man vienalga, viņš neko nezin pa jogurtu, pa pienu vai ko tie Danone tur ražo. Viņš teica, neko viņš nezin. Es esmu pilnīgi pārliecināts. Viņš saka, bet kā līders, kā vadītājs, es redzu, ka viņam ir potenciāls, ka viņš spēja saliedēt komandu, un viņš saka, man nav šaubu, ka viņš arī varēs sasniegt rezultātu. Viņš, diemžēl, viņam atteica un aizgāja trenēt Real Madrid, ja nemaldos tajā laikā, bet tas arī ir treners, un es domāju, ka Latvijas basketbola savienība nodemonstrējusi, ka labs vadītājs, kurš spēj, mūsdienīgs vadītājs, kurš spēj sarunāties ar visām iesaistītajām pusēm, vienalga vai tas ir žurnālists, līdzjutējs, tāds, kurš ir bijis pretinieks, varbūt, Latvijas basketbola savienības izvirzītajām politikām, viņš ir pāris gadu laikā absolūti apvienojis tos visus, spējis atrast pareizo retoriku visiem, un galvenais spēj ar vienu motivēt komandu laukumā, lai sasniegtu rezultātu. Un tas, kā ir mainījies, tas, ka no tāda liela pārsteiguma uz to, ka mēs jau runājam par uzvarām, mēs runājam jau kur uzvarās mēs varam uzlabot, lai uzvarētu vēl vairāk. Manuprāt, tas jau ir tas, kas nes to sportu uz priekšu, jo sports... Nu, manā skatījumā sports ir tāda viena no retām, kas ir saglabājusies tāda
nu, tīri, nu, tīri industrija un tīri no tāda viedokļa, ka sportā tev nekas nebūs pa blatu. Lai tu būtu augsts ranga sportists, tev ir jāiegulda milzu darbs, tevi neviens nekur nevar iekārtot, un bez tā tev nebūs rezultātu. Ja visās citās nozarēs tev tur var paveikties, var vēl kaut kas lielajā sportā, tas nav iespējams, un tā ir viena no retām nozarēm, kas tāda arī ir saglabājusies. Un man patiešām ir, es ar baigo lepnumu skatos, kā Latvijas basketbolisti pēc spēlēm, nu, ir jau izstaro tādu uzvarētāju kultūru, kas man liekas, valstī, kur parasti sporta laukumā vairāk lepojās ar savu outsideru lomu, un bieži vien arī rezultāti ir labākie tad, kad Latvija spēlēs kā outsiders, ka nebaidās paust ambīcijas un nebaidās arī uzņemties iniciatīvu laukumā. Un tas ir, man liekas, izcili. Ja to izdotos saglabāt pēc iespējas ilgāk laika, es domāju, ka tur arī no tā varētu iegūt gan citu sporta veidu, gan arī tās piramīdas masveidības daļas. Saki, Latvijas futbola federācija nu pat nomainīja treneri pēc ārējām pazīmēm. Jā, kā sacīt, ir sajūta, ka ir paskatījušies, ko blakus cehs darīja un iet šo pašu ceļu. Tavu tā pirmā sajūta, nezinu, cik tu esi par to interesējies, iedziļinājies? Es domāju, ka katram trenerim ir jāļauj pierādīt sevi. Ja es būtu tajā pozīcijā un izdarītu lēmumu, es meklētu pilnīgi pretējo, kas ir šajā trenerī. Jo futbola situācija ir mazliet savādāka. Ja basketbolā tu nāc vidē, kurā tu zini, ka tev ir materiāls, un tev ir jāatrod viņam pareizā pieeja, piegriezni, kādā veidā to izveidot, tad futbolā tu nāc... kur tev ir pat grūti, bet tu apzinies, ka tu nevari runāt par augstiem rezultātiem, tātad tev ir jābūt kaut kādam uzstādījumam, ko tu nāc izlasē panākt. Jo, manuprāt, izlases trenerim ir jānāk ar kaut kādu ambīciju, ko viņš grib izdarīt. Un īstermiņa līgums tāda... līdzīgu valstu pieredzes trūkums, tad pieaugušo futbola pieredzes trūkums kā tāds, nu, tie droši vien nav raksturojumi, ko es meklētu, bet kā jau teicu, tā burvīgā sadaļa ir, ka daudz nekas par šo treneru nav zināms, un iespējams, ka arī ar kaut kādām savām iemaņām viņš spēs motivēt komandu, bet atkal šeit ir pilnīgi divi dažādi. Treners, kurš ir aizgājis, un viņš zina, ka viņam ir materiāls, ar ko strādāt, un viņš spēj ar savu varēšanu to atdzīvināt. Otrs ir, ka tu eji lielā mērā nezināmajā un domā, nu, kaut ko es mēģināšu no šī te izveidot. Un tādu skaidru signālu, kas ir tas, ko mēģinās, es neesmu sadzirdējis, bet varbūt, ka tas vēl sekos. Tas, ka Platini nav Eiropas futbolā, nu, jau cik tur tos gadus, tas nu, tomēr kopumā zaudējums, tavuprāt? Man liekas, ka Platini... Nu, no vienas puses tev ir jāizrāda cieņa par tiem, kas kaut ko ir futbola laukumā sasnieguši. Pret šiem te vēsturiskajiem spēlētājiem. Bet vai tas ir gluži zaudējums? Nu, pēc futbola... karjerā ilgstoši vadīja šo te Eiropas futbola organizāciju, cik veiksmīgi, neveiksmīgi, pietiekami daudz skandālu. Tā kā pat tādu zaudējumu es to nesauktu. Bet, protams, savulaik milzīgs zvaigzni, viena no pirmajām tādām liela mēroga zvaigznēm futbolā. Bet kā funkcionāri ar tādu vīziju un stratēģiju, tu viņu īsti augstu nevērtēji, saprotu? Nē. Tas spiediens tiešām bija vairāk. Bet patiesībā viņa stratēģija lielā mērā ir izrādījusies dzīvotspējīga, jo viņš bija tas, kurš atbalstīja naudu palielinājumus tieši nacionālām asociācijām, tieši izlaišu vajadzībām, tā teikt, lai nodrošinātu tieši to, kas... Lai nodrošinātu. Labi, tu kā līdzjutējs Anglija vai Argentīna?
Atkal futbolu, tur runā, prot, vai tu runā, es nezinu, basketbolu vai... Ūdenspolu. Nē, Anglija vienmēr, protams. A, vienmēr, jā? Jā, protams. Nav. Tad jau tur tajā finālā beidzot, tad tu ritīgi pārdzīvi. Tu viens liekas zaudē. NFL-ā tu zaudē, šinī tie pret Itāļiem tu zaudē kaut kādu... Nu? Neredz, es varētu taisīt to pretējo, nu, ka visi iet uz otru. Tavā paša karjerā treneris kāds vai kādi, cik tādu fundamentāli nozīmīgu lomu ir spēlējuši? Treners ir pat svarīgākā sastāvdaļa bērnu jauniešu futbolā, un tur man ļoti paveicās. Man bija pirmais treners Juris Docenko, kurš bija gatavs ar mani, nu es teiktu, pat tērēt kaut kādā veidā laiku gaidīt vai ieraudzīt kaut ko, ko varbūt fiziskie vai kaut kādi tehniskie testi īsti neuzrādīja. Tā kā noteikti tas ilgums, kas vai tas laika posms, līdz ar to man bija tāds pietiekami izstiepts, kad es varēju pamēģināt ilgāk. Bet tie ir kuri gadi? Cik tu esi vecs tad? Es sāku relatīvi vecs, nu nē, bet 12 gados es tā gāju uz treniņiem tādā organizētā struktūrā. Tu gan esi tā kā 60. gados, jā? Jā. Nu jā, un mēs redzam, ka daudz Eiropas valsts ar vienvēl sporto, ka tu nodarbojies ar jebkuriem sporta veidiem līdz 12-14 gadu vecumam, un tālāk tad jau tu var izvēlēties, kur tas tavs talents ir. Nu, te ir atkal dažādas skolas. No vienas puses ir, tu var mēģināt un skatīties, ka tiešām jau tāds zīdaiņi pa laukumu tur veļās un mēģina pa bumbu, kāds viņiem likt spert, vai. Nu, ļaut, lai tomēr tad tā vispusīgi attīstās bērns un tad iet uz. Bet viņš tev ir jau uzreiz no tiem 12-13 gadiem vai vēlāk? Nu, man vēl bija Ivars Zvirbuls, bija mans treners viens, bet nu, tas treners, kurš man tālāk jau nesa. Tādos tīnēģu gados tad jau bija Jūris, Ivars ar Jūri kopā un Un viņi arī bija tie, ka man jāsaka lielākais paldies, ka man pielipa kaut kādu tādu vēlmi spēlēt futbolu. Jo viņi bija tiešām tie, kas atmodināja man tādu entuziasmu un to gribēšanu spēlēt futbolu. Tālāk jau nāca treners, kurš man ielika spēlēt par aizsargu, Jānis Dreimans, jo līdz tam es spēlēju visdažādākās pozīcijās, un viņš bija tas, kurš ieraudzīja manī kaut kādu potenciālu tīri spēlēt aizsardzībā, un tā arī ir pozīcija, kurā es guvu vislielākos panākumus. Nu, katrs treneris ienes tavā karjerā kaut ko, vienmēlgu labu vai sliktu, vai arī abus divus dažreiz, bet katrs treneris tev kaut ko tevī atstāja, un es tiešām tā, ja tu tie karjeras pieturs punkti man arī tā lēkātu caur treneriem, jo tālāk es atceros Juriju Popko, kurš iedeva man pirmo iespēju uzspēlēt U21 izlasē, un man likās, ka kaut kas neticams, man nekad nebija doma, ka es varētu kādreiz spēlēt Latvijas izlasē, tad aizbraucot uz ārzemēm, kur ir treners, kurš man iedod vairāk kā vienu iespēju, kaut gan varbūt tas sākums nav tik veiksmīgs. Un tā katrs treners Anglijā varbūt tas ir tā mazliet robotiskāk, jo tev ir profesionālāks līmenis, jo tev, tā teikt, profesionālāks attiecības arī ar to treneri. Nav treneri daudz, kur tev ieguldīs tevī tik daudz darba, jo tur tu esi, lai nest rezultātu, lai progresētu vai kāds mēģinātu, lai tu vēl vairāk progresētu. Līdz ar to Anglija vairāk ir tāda gaļas mašīna, kurā tu jau esi izdzīvotājs, un aiz tev stāv vēl trīs cilvēki, kas gaida to brīdi, ka tu, kad viņiem dos iespēju. Bet tie tāpatās. Grigarčuks, tas pats treners, nepieminēja, kurš faktiski no momenta, ka es esmu beidzis jau karjeru, jau fiziski, praktiski jau beidzis karjeru, ka viņš ar to savu entuziasmu tev atdzīvina kaut kādu vēlmu spēlēt un atkal parāda to, ka nu, man vienmēr ir bijis tā, ka es redzu, ka kāds ieliek milzu enerģiju tajā, ko viņš dara, man ir kauns nedarīt vismaz līdzvērtīgi tik pat daudz vai vēl vairāk.
Un tu man jautāji arī par pašreizējo pozīciju darbdevēja konfederācija arī. Es redzu, cik daudz dara daļa no maniem padomas locekļiem, cik daudz strādā man darbinieki. Es uzskatu to par tādu nekaunību nedarīt vismaz tik pat, ja ne vairāk, jo ir dažādi veidi, kā parādīt savu. Nu, iespējams, tā arī ir kaut kāda līderības rādīšana. Tu var daudz un skaļi kliekt, un ka vajag saņemties. Nu, un es izvēlos tā teikt, vadīt ar piemēru. Saki, ja tu dzīvot vēlreiz to profesionālā futbolista karjeras ceļu, nešaubīgi iet vēlreiz? Es teikšu, futbolista karjera, tas ir pats foršākais, kas var būt. Nu, vispār profesionāla sportista karjera, tas ir milzīgs piedzīvojums. Nu, tas es man grūti ar kaut ko salīdzināt, jo ir viegli būt augstprātīgam un teikt, ai, kas tur, es tur varēju baigi izmācīties par augsta mēroga citas nozares pārstāvi, un tad man tā karjera droši vien iet uz augšu, pretēji, ka sportista karjerai tu 36 gados atopies, ka tu esi turpat, kur tu biji 18 gados. Bet nē, es droši vien esmu piesardzīgāks, lai spiestu savus bērnus uz savu kaut kādu profesionālu sportistu karjeras realizāciju, bet pats tas piedzīvojums neticams. Tas ir absolūti neticams, ejot cauri kaut kādām atmiņām, kas man nāk no karjeras, tas, cik daudz cilvēks es esmu iepazinis, cik daudz emocijas es esmu piedzīvojis, cik daudz kaut kādos... Nu, tas ir, es nezinu, tā ir tāda milzīga aizraujoša dzīve, kurai pat grūti noticēt. Ja tu man teiki, tagad atceries, tad nu, tas ir neticam. Es pieķeru sev pie domas, ka tu izēji stadionā un tu sev galvā pieķeri, ka tu domā, ai, šodien tikai 24 tūkstoši skatītāji atnākuši, nu kādu vispār jēga iet uz laukumu. Un tu saproti, ka tu tiec tik ļoti lutināts ar to un neticam. Ja man, es droši vien, ka grāmatu par tādu sportu, es diez vai kādreiz rakstīšu, bet ja mēs tā 24 stundu maratonu podcastu uztaisītu un runātos, es domāju, ka man pašam būtu interesanti atcerēties. Bet tāds pats īpašākais klubs tev no tiem? Nu, man tas mans tā futbolista esence bija Queen's Park Rangers. Tas bija pirmkārt, ja Blackpool es uztvēru kā kaut ko tādu negaidītu mazliet. Tā kā iespēja. Jā, iespēju. Tad tur jau pēc tādas labas sezonas mani nopērk pa vienalga, es neatceros, man liekas, pusmiljonas sterliņu mārciņas plus trīs spēlētāji, kur dodas otrā virzienā līdz līguma pagarināšanai, iekļūšanai Premjerlīgā un tad tādam milzu, tādam sarūktinājumam, ka man pārdod atkal, un tā laikam ir tā man esens tajā, jo es virkni atmiņu varētu arī neatcerēties, kas ir notikušas, bet liekas, tas, kas ir saistīts ar Queen's Park Rangers, es atceros, kā es braucu parakstīt līgumu ar virkni itāļu un spāņu, kas pat viņi bija, es pat nezinu, tāda enturāža vesela, tur bija mūsu flamboyantam komandas īpašniekam. Atceros Londonā, kur tas notika, atceros visas tās sarunas. Tā kā tas bija tāds laiks pilns emocijas, tas ir kaut kas jauns, kāds tev atsūtīja neīsto kontraktu, kas atsūta, man ir piecreiz lielāka alga, nekā es esmu sarunājis, vienīgais vārds kaut kāds itāļi, ka tu īsti neatceries. Kaut gan tā komanda pati bija nu, diezgan liels bardaks. Tie itāļu vadības stils laikam nav tas, ko tu gribi savā dzīvē pieredzēt, bet sākot ar supermodeliem tribīnēs ar visu iespējamo. Bet tad, tā stāstītāja savot, ka liela nozīme ir ne tikai tam
cik tev labi tajā laukumā, bet arī no to abu īpašnieku, ja, Briatoris un Ecclestone, nu kaut kāds konteksts, nu, tanīs gados, kuros viņam arī baigo entuziasmu sākumā, taču gā iekšā tur. Es no... paši, lai saprastu, Queen's Park Rangers vispār nebija. Man bija milzīgi, man bija veiksmīga sezona. Manuprāt, 6 vai 7 vārds gūk, kas priekš centra aizsargi ļoti daudz. Man bija skaidrs, ka nu, man ir jāiet, nu, ka es eju prom. Man bija 6 piedāvājumi no visdažādākajām komandām Anglijā. Un es biju tā kā izdomājis, ka visdrīzāk man gribās Londonā, bet Queen's Park Rangers nebija līdz pēdējiem brīdim arī nebija. Bet pēdējā brīdī man zvan kaut kāds aģents no Monako, kur es nekad mūžā neesmu runājis. Viņš saka, ka kaut kādā spēlē, kurā mēs spēlējām, ka es esot nosēdzis labi īpašnieku mīļāko uzbrucēju, tāds liels uzbrucējs bija, un nu, ka viņi gatavi man ņemt, bet noteikums tikai caur viņu, nu, un tu pārstāji runāt ar citām komandām. Kaut kā nezinu, kāpēc, jo finansiāli tas nebija visizdevīgākais līgums, ko man piedāvāja, bet kaut kā no tādām sajūtu vietu, man tēvam bija, ka tēvam mīļākās formas vienmēr bija, kurām bija strīps tādā horizontālā virzienā, tāpēc, un kaut kā es atceros, ka viņš arī bērnībā bija par to Queen's Park Rangers, un es jā, aiziet, es braucam gribu. Un tā es arī aizbraucu. Es aizbraucu uz Queen's Park Rangers. Man sagaidīja iededzis jaunietis, kurš ir ielidojis no Monako uz 10 minūtēm. Fiks uzgāja augšā, novienojās par darījumu, kurā viņš saņēma divreiz vairāk naudas nekā es visu kontraktu laikā, ko viņš visdrīzāk turpat ar to sporta direktoru es pieļauju arī brālīgi sadalīju. Un viss tā es arī viņu vairāk nekad mūžā neredzēju to cilvēku. Un tā es parakstīju līgumu ar Queen's Park Rangers. Bet tās atšķirības, piemēram, tu saki, ka tev tur bija vairāk piedāvājumu, un šis pat nebija tas finansiāli izdevīgākais atšķirības, tad tādī naudā ir apmēram kādas? Nu... Nebija liels. Atšķirība naudā nebija liela. Otrs variants, uz kura komanda izrādās esot, man lidostā mēģinājis pārķert, bet nav satikus, bija Watford. Kad es lidoju, tad izrādās, ka to es uzzināju vēlāk, jo Redingā bija Watford skauts strādāja, un viņš teica, ka viņi bija mēģinājuši man pārķert, un Watford piedāvāja krietni vairāk. Bet nu, tā kā viņi man nenoķēra līdz ar to parakstīt. Bet tev tāds savs aģents uz to brīdi, es saprotu, nav? Kas tagad tavs tās intereses pārstāv? Man ar aģentiem ir vēsturiski nav bijusi pārāk laba pieredze, un viņi man ir bijuši fragmentāri vienmēr. Nav bijuši tad, kad viņi ir nepieciešami, ir bijusi, kad man īsti viņus arī nevajag. Un līdz ar to es tā ļoti rezervēti. Man nekad nebija pārstāvs, ar kuras biju veidojis attiecības ilgstoši un ar kuru man bija viegli strādāt. Līdz ar to es tā šausmīgi neiesaistījos. Tas, kas attiecās jau ar Redingu, tajā brīdī, manuprāt, man tāda dzelžaina pārstāve pat nebija. Jā, un tā, ka man bija, tad drīzāk viņi traucēja un norāva vairākas darījumus, nekā palīdzēja man atrast kaut ko, ko es tāpat bez viņiem nebūtu atradzis. Bet tev tādā profesionālā sportista karjerā ir kāds lēmums? Es atzos vienkārši, ka kādiem gadiem runāju ar Sando Zoliņu tādā privātā sarunā, viņš man minēja tādu vienu gadījumu. Viņš saka, nu, tas bija mans tāds pa īstam liela nozīmīga kļūda. Nu, tieši profesionāla lēmuma pieņemot attiecībā tur pa klubu un tamlīdzīgi. Tev ir kāds kaut kāds tāds lēmums, kur tu uzskati, tas bija tāds, nu, tāda tiešām kļūda, un ka viss varēja būt, nezinu, vēl labāk. Es viņam teicu savādāk, jo tev viss kopumā bija labi, bet vēl labāk nekā bija.
Es domāju, bet tāds, ka tāds liela... nevis, ka tev nepārķer lidostā, ko tu vienkārši nevarēji zināt. Jā. Ja? Bet nu, tāds, kur tu tā kā, nezinu, izsvēri un pieņēmi lēmumu, un pēc tam es domāju, ka varbūt kļūdē. Es varēju būt pacietīgāks kaut kādos brīžos. Jo man vienmēr ir bijis tas, ka es īsti nejūtos kā komandas sastāvdaļa, nejūtos, ja es nespēlēju. Un tas man vienmēr gribējās būt uz laukumu, jo tā bija tā man esence. Ja treniņi man ar laiku garlaikoja un tur es tādu pievienoto vērtību nesaskatīju, tad bez tā spēles elementa es biju gatavs ņemt un iet pāris soļus atpakaļ, lai atkal iet uz priekšu, bet man bija tas būtiskais, lai spēlētu. Man likās, karjera ir tik īsa un tev gribās būt uz tā laukumu. Tad es droši vien varēju būt kādu pāris reizes karjerā pacietīgāks. Pāriet uz QPR, no QPR uz Redingu, arī tur savukārt man pārķēra savādāk. Tur es biju ceļā uz Southamptonu, un tur atkal divi itāļu sporta direktori nespēja novienoties savā starpā, un es pa ceļam apstājos un parakstīju līgumu ar Redingu. Tā kā tur arī... Un mēnesi pēc tam, kad viņi mani pārdeva, tad klubi iegādājās jauni īpašnieki, kuriem atkal jau bija pietiekami daudz naudas un ambīciju, ka iespējams uzkavējoties, es būtu nostiprinājies tajā komandā. Un otrs bija identiski, ka es aizgāju Redingā. Netiekot sastāvā, aizgāju uz īres Wolverhamptonu, ko es varēju nedarīt. Un visdrīzāk es būtu izcīnījis vietu sastāvā, bet no kaut kā tās pacietības man šajos brīžos trūka. Bet tā kopumā es domāju, ka vienmēr tu var atrast kaut kādas lietas, ko var uzlabot mazliet, bet pārsvarā par saviem lēmumiem īsti... Nu, daudz savādāk es droši vien nebūtu darījis. Nopietni, ja tev būtu jānosauc nu, tā kā pašaizliedzīgākais Latvijas, nu, varbūt komandu sporta veidu sportists. Pašaizliedzīgākais? Nu, bez sevis, nākam. Jūs tik nekaunīgs es neesmu, lai sevi spētu no... Nu, uzreiz kaut kādi... Nu, Zlatans cits starpā. Zlatans mierīgi pateikt. Jā, tas mierīgi pateikt. Bet, nu, labi, nopietni. Ja es noteikti top 3 arī pats sev būtu. Par to šaubu nav pašais liedzīgais un dažreiz arī ne pats gudrākais tajā ziņā. Bet, priekš manis tas bija viens no maniem galvenajiem atribūtiem un es neko citu īsti. Nu, respektīvi, ka tu zaudē kādu no saviem trumpiem, un arī patiesībā tuvojoties karjeras beigām, tik līdz tu jūti, ka tev nav vairāk tā bezbailība, tev nav vairs tas, ka tu esi gatavs iet līdz galam, tad tu zaudē diezgan lielu daļu no savas spēles, tu zaudē 1 centimetru, 2 centimetru, 3 centimetru, un tālāk tu jau vairs neesi tas spēlētājs, par kur kāds ir samaksājis lielu naudu par tevi. Bet, ja man jārunā par pašaizliedzīgiem, man nav konkrēts hokejs, bet nu hokejs noteikti. Skrastiņš tas pats, kurš. Nu, nav tik slikti. Ja man būtu jānosauc arī no savu Kārlu Skrastiņu. Neredz. Es gatavoties šai mūsu sarunai nedaudz tur palasību par visiem tiem taviem, nu, trīs tiem pamatklubiem, ja, kuros tur bija. Anglijā visi viņi tanīs gados, kas nu, nav nemaz tas tik dabiski, ja. Visi viņi, gan Blackpool, gan Queen's Park, gan Redings, visi iekļūst Premierlīgā. Labi, Blackpool bez tevis, ja, bet arī nu, gadu vēlāk, ja nemaldos, vai ne? Tu aizgāji pēc gada vai pēc diviem, ja, tas ir kas, tavuprāt... Kas, ne, jo, nu, ja tā paskatās, viņi tur gadsimtā divreiz iekļuvuši. Ja? Un... Nu, Blackpool bija liels pārsteigums. Jā. Blackpool, ka iekļuva Premierlīgā, to es nekad nebūtu prognozējis, jo Blackpool bija priekš pirmā kluba aizbraucot uz Angliju. Tā bija lieliska pieredze, bet salīdzinot tās organizācijas ar citiem Angļu klubiem pēc tam, tas ir kā diena pret nakti. Arī starp citu izcilu kolorītas īpašnieks. Viens no īpašniekiem Belkoņa kungs, bet otrs... Bet bija otrs. Otrs bija, jā, kā no vecām angļu filmām ar
ar īsts angļu džentlmens, kurš ik pa laikam pasēdž cietumā un bet tajā pašā laikā, nu, kaislīgi atbalsta savu futbola komandu. Nu jā, Queen's Park Rangers bija ar lielu ambīciju, viņi arī iegādājās mani kā aizsargu ar vienu un vienīgu mērķi, kā iekļūt Premjerlīgā. Turpat vesela filma tika uzņemta par to, ne, filma tika oriģināla filma tika veidota, lai dokumentētu mūsu lielisko izrāvienu iekļūšanai Anglijas Premjerlīgā, bet nu beigās tas izvērtās mazliet savādāk, bet nu filma, ja kādam ir interesi, var pastīties, tā ar vienu vēl kaut kur online ir pieejama, jo tas galvenais, ka beigas jau nebija. Beigās mēs arī iekļuvām tajā Premjerlīgā, bet viss tas leņķis, kā mēs pastījāmies, jo klubu pārpirk no Briatoris jaunais īpašnieks. Un viņa viens no noteikumiem bija, ka viņš visu to safilmēto, jo Briatoris kungs, tas viņš staigāja visur ar kameru. Viņam bija, ka tu treniņu vidū nolaižās ar helikopteru un nāk un stāsta, kā tev ir jāspēlē. Vai atlaiž treneri pēc tam, ka ierauga, ka viņš neīsto sastāvu, izliek laukumā un noskrien no otrā stāva ēdnīcas. Un tiešām reāli visi spēlētāji priekšā atlaiž treneri. Un pēc tam jau pārpērkot komandu, tur jau viss šis te, visu to safilmēto materiālu paņēma un tad no tāda materiāla, kā tu, kā Briatoris ievedis klubu Premjerlīgā, tur vairāk bija par to, kā klubs caur absolūti, kā nevajag vadīt klubu, bet beigās tas rezultāts tāpat ir iekļūšana Premjerlīgā. Kaut gan jāatzīst, tā filma bija izcila, jo tu jau pats daudz ko neredzi. Un vispār tas, cik ļoti tev treneri un dažādi menedžeri tev pasargā no tā visu, jo, piemēram, tas, ka viņi bija lauzušies iekšā un mēģinājuši nomainīt spēlētājus, un tādas lietas vispār nebija redzējis, un tas man pašam bija izcili interesanti, un lai arī tie īpašnieki bija personības ar lielo burtu, tad tā filma ienesa tādu mazliet vēl ieskatu tajā, kā tas vispār bija. Nu, bet tur tikai Briatoris vai Ecclestones ir aktīvs komandas procesa organizators. Jo, redz, Briatorim, es saprotu, uz to brīdi ir tas diskābels tajā F1. Ja, nu, cilvēkam brīvs laiks, nu, var saprast, ja, nu, kaut kur sevi jārealizē. Mīlē, viņš nāc. Kaut kur sevi jārealizē, bet Ecclestones uz to brīdi vada Formula 1. Nu, viņš arī parādījās. Viņš bija, viņš es atceros, mēs atnāca Paulu Sousa, tāds treneris Portugāļu, un mēs, man liekas, kaut 6 vai 7 spēles 0-0 nospēlējām. Nu, tā, ka viņš atnāca, nostabilizēja to komandu, jo mums bija tāds periods, kur mēs zaudējām, nostabilizēja to komandu, tā es atceros, ka ienāca Ecclestones, viņš teica, es katru spēli 100 štukas uz jums liek, kāda jēga jūs vispār iet uz laukumu, ja jūs visu laiku 0-0 spēlēt. Kā, nu, priekš kam? Nu, un viņš bija izcils, jo viņš nāca un pusidzer tās pudeles no miskas cvilkārā un lika atpakaļ uz galdu, jo viņam likās tā drausmīgākā izšķērdība. Protams, bet viņš bija vienmēr tāds sabozies, ļoti, jā, nevarēja, viņš pēc viena no zaudējumiem, es atceros, viņš sēž, ģērbtojas, viņš saka, jā, nu, ko tu to ar tādu treneri grib vinnēt? Nu, viņš neko nesaprot, viņam treners plikst dvielī sēž blakām. Un viņi bija, jā, nu, Ecclestones gan bija ļoti fragmentāri, un viņš vairāk uzradās ar, manuprāt, viņš pat vienreiz ar kaut kādu naudas somu ienāca ģērbtuvē, kur viss bija panikā, un ka F1 tā jau darot, ko mēs te visi stresojam, bet nu, un Briatoris bija otrs, tas bija flamboyants, supermodels tribīnēs, milz uzruns ģērbtuvēs, pēc kurām mēs kā likums zaudējām vienmēr, jo vienalga vai tās bija par to, ka viņš ir ātrējošs vilciens, un jums ir jāpaspēj viņā iekāpt, vai arī viņš aizbrauks bez mums, vai vēl virkni izcila vieta. Un viena lieta, ko es nožēloju, ka es nedabūju, bet mums bija viens periods, tieši par ko es teicu, ka Briatoris atlaida to vienu treneri, ka viņš neuzlika sastāvu, kādu vajadzēja, kādu viņš bija domāja, ka jāliek ir, jo mēs bijām nospēlējuši 0-0 ar komandu, kurai nebija vārdsarga.
ko viņš nespēja savā galvā sagramot, un tāpēc viņš bija uzlicis sastāvu uz nākamo spēli. Un tad treners neuzlika to sastāvu, ko viņš grib. Un, lai cik tas smieklīgi nebūtu, tā es tika sastāvā uz vienu spēli. Un viņš uzgāja atlaid treneru un uz nākamo spēles. Man liekas, pret Redingu tā bija spēle, ka viņš uzlika sastāvā. Un es atceros, ka treners bija spēlētājs, tad vēl bija spēlētājs, viņš spēlētāji ielika pa treneru. Un es atceros, ka viņš ienāca to lapu, ko bija Flavio uzrakstījis. Un uz tās lapas bija, viņš zināja vienam spēlētājam tikai vārdu. Tas bija tas Tarabots, pārējiem viņš visiem bija izdomājis pēc kaut kādām iezīmēm. Un tā es biju Big Russian, un man blakus tas centra aizsargs bija Big Black. Un tad viņš tāda. Man vienīgā nožēla, ka es to lapu nesaglabāju, ka tas tā būtu noteikti izcila atmiņa no mana laika. QPR, bet jā, klubs absolūti 100 km stundā visu laiku vienalga, vai tās ir reakcijas pēc uzvarām vai pēc zaudējumiem, dāvanas, nopelumi, sapulces. Man vispār dzīvē vai karjeras laikā, dzīvē kopumā ir paveicies ar vadības pārstāvjiem, tādiem kolorītiem. Un jau sākot no Blackpools, kur Royston kungs bija izcili tāds īsts angļu džentlmens, un tādu es pirmo reizi satiku. Un tad bija Briatore Ecclestones, kurus ir grūti pārspēt, un droši vien arī būs kādu laiku grūti pārspēt. Tad līdz Redings īpašniekam, kurš arī bija tāds angļu savukārt interesants eksemplārs. Un tad tālāk jau pa citām komandām, kur katra ienes kaut kādu dzirksti. Bet citsarbā, kāpēc viņi pārdod beigās to klubu abi? Tāpēc, ka Briatore sākumā viņš uztaisīja emblēmu, jo viņš gribēja, lai kaut kā emblēma asociēja tie viņa mati. Un tad viņš ielika emblēmā tos matus, par ko fani nebija sajūsmā, jo tā angļu tradīcijas to emblēmu īsti mainīt nedrīkst. Un tad viņš ielika tādu kaut kādu siluetu, ka tie esot viņa mati. Nezinu, taisnība nav taisnība, bet tā runāja, ka tie esot viņa mati. Un viņam šausmīgi svarīgi bija tas, lai pirmkārt viņa lēmumi nestu rezultātu, un viņš laiku mēģināja tur kaut kādā veidā to koriģēt vienu vai otru treneru lēmumus, un tad, ja viņi nenostrādāja, un skaidrs, ka angļu fani diezgan aktīvi pauž savu neapmierinātību, un tad viņš pēc vienas spēles pateica, ja viņi viņam nepatīk, tad viņš pārdošot to klubu un nekas nesanākšot. Un tā arī bija, ka tad pēc tās arī to visu filmēto materiālu, viņš visur, ka staigāja trijām kamerām, viņš tā teikt filmēja savu dzīves materiālu, bet tad viņš pārdeva, ka es viņam nepatīku, tad ja faniem viņš nepatīkot, tad viņš varot arī pārdot, bet efektīvs. Nu labi, tu daudz parunājām podkastā, bet tomēr jau jāizvēlās kā personības, kā personības kolorīts, Briatore vai Ecclestones. Uz manu pusi vairāk ir Ecclestones. Mums beidzot. Beidzot sakrīt? Nē, Ecclestones gan no tā sava, vispār tā sava stāsta, dzīves stāsta, kādā veidā viņš ir sasniedzis to, ko viņš ir sasniedzis. Arī no tādas sevis pasniegšanas manieras droši vien ir tuvāks man. Izcili, kā mēs zinām, neizceļās ar izciliem gabarītiem fiziski skatoties, bet izcils prāts, viņš ir diezgan mazs augumā, bet izcils. Bet tad, kad atceries, viņu piekāva uz ielas un ka viņš no savas zilas acis spēja noslēgt līgumu ar Hublot, ja nemaldos, un uztaisīt veselu akciju, tā kā noteikti man tuvāks. Saki, kā tev šķiet, ir intuitīvi? Boston šogad uzvarēs? Tas, ja es teikšu, ka neuzvarēs, tad viņi uzvarēs. Tad man laikam, pēc tās mūsu līdzšinējās sarunas statistikas, bet es katrā ziņā novēlu, lai uzvar. Boston ir kopumā man tuvākā NBA komanda, tas gan ir vairāk ar Larry Bird saistīts nekā ar ko citu, bet tas, man liekas, tas būtu izcili. Tas arī Kristaps nostādīt pavisam jau
citā pozīcijā un cerams, te izdosies. Šobrīd viņi izstās izcilu pārliecinoši. Bet tev NBA komanda mīļākā Bostonas? Boston, jā. Man vienmēr es esmu. Tu klātienu bijis? Es uz Bostonu es neesmu bijis, es esmu bijis esmu pāris spēlēm New Yorkā bijis. Saki, savas karjeras laikā, nu, lai cik banāls jautājums neskanētu, bet tomēr, nu, tāds viens viskrutākais spēlētājs, pret kur tu esi sedzis, ja tā drīkst teikt. Sedzis. Nē, es esmu, ja, Nu, es teikšu, Zlatans, priekš man Zlatans bija absolūts. Kopumā manā skatījumā nenosadzams spēlētājs savā kaut kādā tajā brīdī, kad viņš gribēja, kad viņš nebija traumēts un noguris vai kaut kāds tam līdzīgs, tad nu, ļoti grūti viņu bija nosakt. Viņš bija liels, spēcīgs, ātrs, tehnisks, tur nevarēja viņam nekādu to vājo pusi. Vienīgais tas, ka viņš bija diezgan ekspansīvs, nu, tāds emocionāls, un tad viņu varēja izsist no sliedēm. Bet viņš bija viens, ko bija... Bet viņu tu spēlē izlasē? Izlasē. Bet tā, nu, jau tādā uz karjeras beigām spēlē Ronaldo, kas, protams, ir izcils pret labākiem pasaulē, vienmēr ir interesanti. Pat atrasties vienā telpā vienmēr ir interesanti, vienalga, vai tas ir futbolā vai kādā citā nozarē. Bet nu, man nekad nepatika pret maz augumu ātriem spēlētājiem spēlēt. Un līdz ar to tie bija tādi, es teiktu, vissarežģītākie, pret kuriem man sanāca spēlēt. Saki, 2004. Gada Latvijas izlases sasniegums kvalificējoties Eiropas čempionāta fināla turnīram ir visu laiku lielākais Latvijas sporta sasniegums? Nu, es nevaru saikt savādāk, ka jā, ka ir. Tas, es domāju, mēs konkurences viedokļi no masveidības viedokļa, sporta veida popularitātes viedokļa, vispār tad ņemot vērā visus tos apstākļus, es domāju, tas ir kaut kas... Vispār prātam neaptverams. Tā ir tāpat kā Pahari karjera Southamptonā un 2004. Gads. Tas, man liekas, ir pat grūti vispār aptverams, cik liela tie sasniegumi bija. Viens spēlētājs, kurš atbrauc no Latvijas, ir viens no lielākajām zvaigznēm Premierlīgā un Latvijas izlases, kur iekļūst Eiropas čempionāta fināla turnīrā, kas ir, nu, tas ir tiešām prātam neaptverams. Kur tu pats skatījies to otro spēli ar Turciju? Es Zviedrijā spēlēju, un es atceros, ka visi komandas biedri pa mani ņirgājās līdz brīdim, ka neizšķirts ar Vāciju. Es nemaldos, pirmā spēle ļoti sīvs zaudējums. Nē, tu pa čempionātu, bet domāju tieši ar Turciju, kad kvalificējās. Turcija pirmā spēle bija tribīnēs, nu, kas Rīgā, bija Rīga spēle, tur es biju trim, jā, tur bija, es atceros, ka viņi arī mainīja tos bučus vairākas reizes turp šurp gāja, bet to es kaut kur Vecrīgā, es atceros, ka Vecrīgas vienā no krogiem mēs gājām skatīties, un tas bija, jā, tas bija kaut kas prātam neaptverams, Nu, tas bija, man liekas, reāli nu, tāds šoks, es pat teiktu. Es pat neatceros nekādu šausmīgu, tad, nu, kā mēs esam pieraduši ar hokeju, ar basketbolu, tāds milzīgi tāds, tāds emociju uzplūdes. Tad toreiz es atceros, ka vairāk bija tāds... Un viss tagad, nu, bet tas ir viss. Bet tā spēle par ko neliecināja, jā, ka tā būs. Nu, tā, jo, nu, tomēr tur, tas rezultāts, jā, un tad tie, jo, tā, ka tad iesit, tie divi vārti. Tos vārts Mārs iesit, ka Kaļinko pārsit pār centram, un viņš aizskrēja, tad tas bija... Nu, tas tā, bet tie bija otrie, vai ne? Jā, nu, jā, jo tad viņiem vēl bija divi, jā, iesit, un kas bija skaidrs, ka tur vairs laika nav. Tā, ka tu vairs nesakot, jā, un tad tu sāc rēķināt, vai tas tā tiešām ir vai nav, un tad nu, jā, tad tas bija izcili. Nu, labi, tikpat banāli, bet nu, vispār tas ir atkārtojams, tavuprāt, nu, tā realistiski. Skaidrs, ka gribas, bet nu, tā realistiski. Es domāju, ka jā, te mēs runājam par kādu laika rāmi, viens, bet otrs, ka nu, vismaz pašlaik tā tendence ir visiem šiem fināla turnīriem palielināties skaitā. Un es domāju, ka tur kādā brīdī mēs nonāksim pie tā, ka tas skaits būs tik liels, ka tur pie viena vai otra atceramies, ka šobrīd ir iespēja iekļūt čempionātā caur Nāciju līgu, kur var pie noteiktās apstākļu sakritības var notikt šāds te brīnums. Nu, un arī tas komandas skaita palielinājums no katra čempionāta uz čempionātu, tas ir kaut kas, kas noteikti tīri teorētiski atvieglos iekļūšanu. Nu, tad ir jādomā, vai tas nu,
tad noteikti sāksies diskusija par prestižu jautājumu, cik tas ir prestižs. Bet 2004. Gadā bija ļoti grūti tikt, tur bija labākās komandas, un tas, es domāju, ka no tāda, nu, tas, nu, šobrīd es neredzu, kā mēs varētu pārspēt ar kādu panākumu sportā šo. Saki, lūdzu, Gunta Indriksona loma tajā 2004. Gadā, nezinu, ir pārvērtējama? Nu, restīvi, vai viņa bija liela, nozīmīga, vai drīzāk, nu, tikai viens no kaut kādiem faktoriem? Es domāju, ka futbolam kopumā tas noteikti bija faktors. Es pa tiem laika nogriežņiem ir grūti spiest, kurā tas bija lielāks vai mazāks, bet katrā ziņā viņa lēmumi ilgtermiņā ietekmēja, kā futbols attīstās Latvijā. Un tas bija gan uz labu, ka Skonto bija tāda komanda, ar kuru rēķinājās ne tikai Latvijā, bet arī ārpus valsts robežām. Un droši vien vēlāk arī ar netik labiem lēmumiem, ka vairs jau to panākumu nebija tik daudz. Tā kā, nu, viņš noteikti ir viena no... Viņš ir pieņēmis virkni atslēgas lēmumu Latvijas futbolā, kas ir, nu, kādā brīdī ļaujuši sasniegt ļoti daudz, bet kādā brīdī ļoti kaitējuši arī gan reputācijai, gan futbolam kopumā. Es nezinu, varbūt tu zini, vai kā tev šķiet, tavuprāt, viņš spēlēja kādu lomu, tanī, ka tevi noņēma no Latvijas futbola federācijas prezidenta amata? Tādas indikācijas, es, nu, tā ir tāda spekulēt, mēs varam daudz un dažādi loma praktiska vai loma kā tāda. Man par šo viedokli īsti nav. Neesmu arī par to tā baigi aizdomājies. Bet pats tu kā vērtē savu veikumu federācijas prezidenta amatā? Uz to brīdi mums izdevās piesaistīt lielāko finansējumu no mūsu starptautiskajiem partneriem. Izdevās stiprināt attiecības ar UEFA un FIFA. Pirmie tādi starptautiskie pasākumi Latvijas futbolā. Nu, tās lietas, ko es noteikti ņemu līdz. Manā skatījumā arī treneri izvēle tajā laikā bija pareiza, un tā ar vienu vēl es uzskatu, ka būtu nesusi rezultātu arī Latvijas nacionālajā izlasē, bet, nu, tas ir tāds jautājums, ja būtu tā būtu, kā būtu tā būtu. Bet kopumā izdevās realizēt daudzas lietas, bet, protams, ka virkni lietas palika arī, tā teikt, nodoma apcirkņos. Bet tev pašam ir skaidrs, kāpēc tevi toreiz gāza? Tas bija, kas tad bija tāda, nezinu, nodevība, sazvērestība, vai pats tu kaut kur tur sapinies meistarībā un kaut ko nepamanīji vai nenojauti? Es domāju, ka tā bija tāda cīņa par varu. Cīņa par varu, kuru pēc vairākiem piegājieniem, nu, kluži vienkārši to nespēja to noturēt. Tu tādas savas kļūdas, tādas taktiskas redzi, ko tu varēji darīt savādāk, lai toreiz noturētos? Nu, noteikti kaut kādas nianses varētu, bet vai es gribētu? Cits jautājums. Ir skaidrs, ka es nācu ar kaut kādu savu arī šo te darbēti, kā es redzēju, kādas ir prasības man no sevis, to pašu es prasīju no saviem darbiniekiem. Bija, protams, kaut kāda pieredzes trūkuma tajā brīdī, nu, tīri tajā administratīvajā darbā, ko es varu arī atzīt uz šodienu, bet es domāju, ka nu, noteikti ir nianses, ko es varēju uzlabot, bet vai tas kaut kādā veidā mainītu rezultātu, es neesmu pārliecināts.
Kā tu vērtē pašreizējo federācijas darbu? Nu, tas atkal ir kaut kas. Es, mana nostāja bija virzīties citā virzienā. Vairāk guldīt tieši tas, kas attiecās uz attīstību, skatīties uz tādu futbola ilgtspēju kopumā, mazāk varbūt būvniecības jautājumi, bet nu, pārveidot to budžeta sadalījumu, kas tiek izmantots tīri izlašu apkalpošanai, vairāk novirzot to tiešām, kādā veidā mēs audzēsim bērnus jauniešus, bet nu, sports jau ir, kā man treneris kādreiz teica, rezultāts ir uz tablo, un viens ir rezultāts laukumā, otrs ir, nu, otrs lielais rādītājs ir, kur un cik veiksmīgi spēlē mūsu futbolisti, respektīvi, cik augstās, cik prestižās līgās viņi spēlē, cik augst rangu klubus viņi pārstāv, un šeit, nu, to rezultātu noteikti gribētos ar laiku redzēt labāku. Man tev divi pēdējie jautājumi. Pirmkārt, nu, tuvāko 10 gadu laikā tiks uzcelts nacionālais stadions? Tavuprāt? Tad pēdējo 10 gadu aktualitāte. Laikam, 30, bet pēdējo 10 ļoti aktīvi. Pēdējos 10 jau ceļ. Jā, pēdējos 10. Ir bijuši vairāk piegājieni, bet neviens no viņiem nav bijis pārlieku veiksmi. Es nekad neesmu bijis tāds stadiona ambīcijas atbalstītājs. Man liekas, ka ir virkne lietu, kas Latvijas futbolā ir jāsakārto pirms tiek būvēti lieli stadioni. Katrai, manuprāt, stadiona būvniecībai ir kaut kādai loģikai jābūt apakšā. Līdz ar to brīdī, kas sāk diskutēt par to, tur uzvaras parks vai vēl kaut kur. Nu, tur man tās domas tomēr ir, ka stadions, nu, stadions lielā mērā arī kalpo tādu kaut kādas teritorijas labiekārtošana. Man bija nepatīkami, bet, nu, manuprāt, netika izmantot iespēju tas, kas attiecās uz Daugavas stadionu rekonstrukciju, jo es domāju, ka mūsu vēlme kaut kādā veidā saglabāt vienu no šiem te betona blāķiem un pieminekļiem un gluži pretēji, kur virzās stadiona būvniecības ārvalstīs, kas ir multifunkcionāls būvs, viegli pielāgojums, viegli, ka tā bija mūsu tāda loģiska iespēja. Tas bija arguments, ka mums ir kaut kāda Daugavas stadiona arhitektūra, kaut kāda vērtība? Es par to argumentāciju, bet katrā ziņā bija lemšana vai bez priešana par to, vai saglabāt šo pašu veidolu vai vienkārši nojaukt un būvēt. Jā, un tāda diskusija noteikti bija. Okay, un līdz ar to, manuprāt, tā bija neizmantot un loģiski iespēja kādā ļoti veidā ļoti būvēt stadionu. Bet šobrīd, nu, mēs dzīvojam tādā pasaulē, ka tur jādomā, kā tu to stadionu uzturēsi, kā tu viņu piepildīsi, ko tu viņā darīsi. Un šobrīd mums ir Arēna Rīga, ko tu redzi, kas, es pieļauju, ir, neesmu analizējis šos te biznesa rādītājus, bet es pieļauju, ka viņi ir tiešām infrastruktūra, kas strādā ar ieņēmumiem. Bet es domāju, ka, nu, vienkārši būvēšanas pēc, tas manā skatījumā, nu, nedos īsti ne sporta veidam, ne nekam citam. Pēdējais, mēs tevi Latvijas sporta līdzjutēji, jā? Jā. Redzēsim kādreiz vēl sporta jomās ieņemot kādā matu vai pretendējot kādā matu. Federācija, futbola, mūsu jau gar un plaši aprunātais loks, resīvi vai tu, jūti sevī kaut kādu ambīciju un vēlmu kādreiz sporta jomā atgriezties tavs 100%? Šobrīd es esmu uzsācis jaunu savu to karjeras ceļu, un es tiešām jūtos ļoti ļoti labi darbojoties jau LDDK, līdz ar to tuvākajā laikā diez vai. Kaut kur jau blakus sportam es vienmēr esmu, nekad neesmu liedzis savu padomu vai nezinu,
diskusiju par vienu vai otru tēmu, tāpat kā mēs šodien ar tevi. Tā kā tuvākajā laikā visdrīzāk, ka nē, jo tuvāko laiku saistu ar Latvijas darbdevēju konfederāciju un ar tām ambīcijām un tiem mērķiem, ko mēs esam nosprauduši. Bet nākotnē es domāju, ka teic, sportam jau tāda interesanta vilkma ir, kā mēs redzam, ne tikai mums ar tevi, bet tā sporta nozara ir interesanta. Uz olimpiādu šovasar plāno braukt? Ideālā vietā vienkārši Parīzē. Sen nav bijis tik pašā vietā. Tik tuvu. Nē, man ar olimpiskām spēlēm, man ir tas tā ētikas dilema, kas šobrīd ir ar olimpiskām spēlēm kopumā, laikam priekš manis ir īsti būtu īsti nepieņemam braukt skatīties, ka ja tu man prasītu, vai man gribas paskatīties loku šaušanas sacensības Versaļas pils parkos, protams, ka liekas, ka tas būtu absolūti interesanti, bet es kaut kā dzīvē esmu pieturējies pie principiem un arī pieturēšos pie šī, ka olimpiskās spēles es izlaidīšu. Nu, vienīgais, varbūt, ja visi olimpiādas sportisti izies Ukrainas tērpos un tā tīri, lai paskatītos uz šo šovu, bet nē, visdrīzāk, ka nē. Kaspar, paldies tev! Paldies tev!